Labrīt! Labrīt, draugi! Labrīt, man mīļie! Labrīt, brīnišķīgā nedēļas sākumā! Tie, kas ir pievienojušies, uzrakstiet jums, lūdzu, kāda ir bilde un kāda ir skaņa. Šodien mums ir brīnišķīga saruna ar manu tuvu dvēseli, ar brīnišķīgu cilvēku, ar ļoti īpašu cilvēku, ar kuru man gribas jūs iepazīstināt. Viņš ir viens no retajiem, es sāku aizdomāties, varbūt man ir tikai divreiz bijis dzīvē tā, ka kāds man pazvana svešs cilvēks un paprasa Inta, ko tev palīdzēt. Kā es varu palīdzēt tev, kā es varu būt līdzdalīgs, jo tajās lietās, ko tu dari, un konkrēti Edgars palīdzēja, pievienojās izdošanai, Sela Reičela grāmatas izdošanai, un pateicoties viņam, šī grāmata ir ļoti kvalitatīva, un par pieejamāku cenu katram lasītājam. Lūk. Un mani tas ārkārtīgi aizkustināja, tāpēc, ka parasti cilvēki raksta, vai zvana, viņiem kaut ko vajag. Lielāko ties, bet cik brīnišķīgi ir, kad mēs varam, kad cik bieži mēs to vispār izdarām, cik bieži mēs kādam pazvanam un pasakam, klau, kā es varu tevi atbalstīt, kā es varu tev palīdzēt, kā es varu būt tev noderīgs, cik mēs bieži to darām, kad jūs to pēdējo reizi izdarījāt. Vai kad jūs no kāda saņēmāt, tas varbūt tāds kā aicinājums paskatīties apkārt. Un ļoti bieži jau pietiek vienkārši ar šo jautājumu. Ļoti bieži vienkārši pietiek sajust šo to, ka kāds cits piedomā. Jā, to, ka kāds cits vēlas dalīties, un tas jau ir ļoti daudz. Es redzu, ka Edgars ir pievienojies. Skatīsimies, viņam šis būs pirmais Instagram ēters. Tā kā viņš pats nepiesakās, tad mēs parunāsim par to, par šo ceļu. Par šo ceļu. Jā, un redzēsim bez kaut kāda ļoti liela plāna. Nu, nedaudz man tur ir tēmiņas, bet tā. Edgar. Nospied to request, jo nezinu, kāpēc es tevi nevaru pievienot. Tā. Varēju tev pamāt. Tūlīt mēģināšu. Tā. Tagad tev vajadzētu ieraudzīt manu ielūgumu. Gaidām, ka Edgars pievienosies. Varbūt jums ir kādi jautājumi. Jā, man ir pašai jautājumi. Čau, Edgar. Labrīt. Čau. Man bija. Es visu laiku uzmanos tev teikt to vārdu. Čau, tu mēs to čau. Oh, nē, ir ok. Tās ir neironu saites, vai ne? Jā. Pārakstam. Jā, pārakstam. Lūk, priecājos tevi redzēt, kā tev sanāca pieslēgties. Jā, es tikai nevarēju atrast to podziņu, kur jāspiež, kur tas bija request join. Ā, es spiedu, bet tā kā pirmajā reizē nenospiedās, bet beigās jāpatur ilgāk tas pirkstiņš. Tu sēdi Līgatnes papīra fabrikas direktora kabinetā? O, jā. Un direktora krēslā arī? Nē, mazajā krēslā. Klau, zini kā es... aizdomājos par to, ka īstenībā mēs esam izkaut ko runājuši, bet es nekad neesmu tev pajautājusi par tavu bērnību. Tātad tu piedzimi kaut kur Ventspils pusē, jā? Un kas tu vēlējies kļūt kā puika? Pastāsti. Jā, es piedzimu Ventspilī, Ventspils pilsētā, un bet bērnībā ļoti daudz laika pavadīju laukos, dažādās vietās, un
no kaut kādiem gadiem, 9, 8, mums vecākiem atnāca skaists īpašums Miķeļbākā, jūras krastā, Ziemeļkurzemē. Un tās ir mans mīļās bērnības vietas, tādas ļoti, ļoti foršas dabas vietas, kur es daudz laika pavadīju, kad biju maziņš. Man var dzirdēt labi, jo es nezinu, es tādu ļoti skaļu nerunāju. Nē, brīnišķīgi. Es tevi dzirdu brīnišķīgi. Un es ceru, ka visi 133, kuriem mēs esam pirmdienas rītu atraduši no darba, arī jūtas ļoti labi un dzird ļoti labi. Un man bija divas tādas vēlmes. Bērnībā es atceros, par ko es vēlējos kļūt, par ko es sapņoju. Sapņoju kļūt. Viens bija, es gribēju būt mežsargs. Es gribēju dzīvot mežā, būdiņā, nu, mājā, meža vidū un sargāt mežu. Jo tajā laikā mums bija viens paziņš, arī ģimenes draugs, kas bija mežsargs Ancis mežos, un mēs pie viņa viesojāmies, un kaut kā visi tie viņa stāsti par būšanu mežā un meža lietā man ļoti aizrāva. Un tad es atceros, ka tajā laikā man dzimšanas dienā dāvināja visādus tos uz gāzes vārāmos katliņus, nu, lai var būt dabā un mežā. Un tas bija tāds viens tāda vēlme un sapnis. Un otrs sapnis īstenībā, viņš pat bija jau tā kā nosprausts vienā brīdī, tīri apzināti arī kā mērķis, bija kļūt par zinātnieku. Bija kļūt par zinātnieku, un es sapņoju strādāt NASA. Un pētīt dažādas lietas, kas saistās ar astrofiziku, ar miglājiem, ar galaktikām, ar lielajiem, mazajiem punduriem, ar supernovām. Tajā laikā man astronomija arī ļoti, ļoti aizrāva. Un, nu, vispār zinātne bija viens tāds virziens, vien tāds liela plaša tēma, kas man kaut kā grūti pateikt, kā un kāpēc, bet man ļoti patika studēt grāmatas, lasīt, interesēties, daudz ko izzināt. Un tas man sniedz tādu lielu, tādu foršu, nu, tādu piepildījumu sajūtu. Kad tu esi kaut kādā tādā pašā plūsmiņā. Nu jā, un trešā lieta varbūt arī, kas bija nedaudz vēlāk, viņa bija saistīta daļai ar to, ka es mācījos masu dizaina novirzienu skolā, 1,5. Vidusskolā, un man patika gleznot, zīmēt, un es ar to arī aizrāvos, un bija kļūt par mākslinieku un studēt mākslas akadēmijā. Un es atceros, ka kaut kādos gados, 15, 16 apmēram, kad bija jau jāizšķirās, kur iet studēt pēc vidusskolas, tas bija kaut kādā 10., 11. klasē, es tētim teicu, es saku, tēt, es iešu uz mākslas akadēmiju. Viņš teica, ne uz mākslas akadēmiju, tu kļūsi par bohēmistu un nodzersies, un tev jāiet ir zinātnē, biznesā, un drīz būs privatizācija, un būs pieejami privatizācijas certifikāti, jo tie bija 90. gadi, 90. gadu sākums, vidus, un tev tur būs pieejams rūpnīcas, un tev tas ir tavs virziens. Jā. Tā kā es mākslē pateicu ne, un tiešām mākslas akadēmijas studiju vietā izvēlējos Latvijas Universitātes fizikas un matemātikas fakultāte, datorikas nodaļa. Jā, un tas ir, tur es arī nomācījos ļoti gadus ilgus, 8 vai pat 9, ar Ko tik neskaitāmajiem ilgi? akadēmiskie gadi. Tāpēc, kad otrajā kursā es sāku strādāt tajā laikā, un bija vienkārši apstākļi tādi, ka tēvs pazaudēja darbu, un lai dzīvotu, uzturētu, nu, tādu būšanu Rīgā, bija nepieciešama nauda. Tajā laikā mēs sākām draudzēties ar Ilzi un dzīvot arī kopā, jā, un tas arī prasīja savu zināmu resursu. Grūti bija iztikt ar to mazumiņu īstenībā, ko man vecāki varēja atvēlēt, jo es atceros, ka man bija palatu dienā jādzīvo Rīgā apmēram, tie bija kaut kādi 5-10 lati nedēļā, ko man varēja vecāki iedot. Man bija stipendija kaut kādi 60 līdz 70 lati. Nu, par to visu kopā bija grūti. Es atceros, man bija tā, ka man bija kefīra glāze un rīsu putra ar sviestu Latvijas Universitātes Raiņu būvā rēdnīcā, tur tāda pagrabiņā, tur, kur iet uz juristu pusi, tur tāda forša rēdnīca. Tā bija mana dienas deva, un tā kaut ko vakarā. Protams, arī gribējās ietusēt uz Vecrīgu, aiziet piekdienās, sestdienās ietusēt ar draugiem, un tur arī vajadzēja naudu. Tā kā sāk strādāt tajā laikā, jā, sāk strādāt, aizgāju pie
brāļiem Bergiem pie Jāņa Berga un Normunda Berga. Savulaik bija tāds uzņēmums Fortex, kas nodarbojās ar tāds IT pionieris Latvijā, varētu teikt, IT kompjūteru nozarē. Un aizgāju ar piedāvājumu viņiem, ka atvērt filiāli Ventspilī veikalu. Viņi teica, nu labi, pirms tu tā tur vērsi vaļā veikalu, 18-gadīgs guļķis un sāks vadīties Ventspils. Nāc pastrādāt ir pie mums pavēlts vadus, un tā es sāku vilkt vadus kā vadu vilcējs, kā instalētājs. Un tā es sāku vilkt vadus kā toņos. Un uzsākās mans tāds darba gaitas 90. gada IT beigās. biznesā, jā, ar gadu vilkšanu tu sāki. Jā, es sāku kā montieris, kā vadu vilcējs. Es atceros, pirmie lielie projekti bija Latvelekom objekti visi Rīgā, kur mēs vienkārši braukājām kanālos, likām vadus, vilkām, likām komutatorus, palīdzējām serveriem sazināties ar darba stacijām ar serveriem. Tad nāca bezvadu joma, tas pats tika darīts jau bez vadiem, liekot antenas stūrņos un uz jumtiem, lai nodrošinātu datu pārraidi un internetu sakars. Tajā laikā tas viss plauka dzīvo un tikko veidojās. Līdz ar to bija ļoti liels pieprasījums. Jā, un tā tas viss aizgāja šo te komunikāciju, tīklošanas, interneta jomu. Tajā jomā es paliku ļoti ilgus gadus. Nu, tā kā sākā montiers un pēc tam pamazām. Tad es atklāju tādu savu dāvanu, kā lai tādu spēju sarunāt ar cilvēkiem kaut ko, lai nopērk kaut ko. Tā es kļuvu par pārdevēju. Man iepatikās pārdot. Jā, tad man pamanīja tur tāds Vents, nu jau nelaidis Vents Lācars, un viņš bija nodaļas vadītājs, un viņi tieši tajā laikā Fortekā pie brāļiem Bergiem, Mikrolinks viņš pēc tam saucās arī tas uzņēmums, apvienojās ar Igauņiem. Viņš vadīja pārdošanas daļu, kur tirgoja visu šīs tieši datu pārraides, internetu komunikāciju lietas, un tad es aizgāju tur kā pārdevējs un sāku tirgot projektus, bet reizē es paliku arī kā instalētāju, nu tāds vadītājs instalētāju brigādē, kas turpināja instalēt vadus un linkus likt un antenas. Tāds ļoti darbīgs laiks bija tajā laikā, jā, ļoti interesants. Es, Edgar, nedaudz pārtraukšu, te raksta jā. arī, ka man bildi bišķiņi raustās, uzrakstiet pārējiem un arī raustās, jo tu pateicoties tam, ka vispār man, pateicoties Edgaram, man vispār internets. Es tagad paņemšu un pabļaušu savai meitai, lai viņa varbūt kādu filmu skatās. Ieviņ! Viņa man nedzird. Ieva! Izslēdz internetu! Tāpēc, ka raksta, ka mani neredz. Man neiet. Tā, bildi, bet dzird? Raustās, Intai Nu, es raustās. tevi dzirdu. A, tu mani redzi, vai es tevi varu raustos? Nu, tu man rausties un miglaini bildi ir, jā, bet dzirdēt es tevi labi dzirdu. Ā, nu, tad, ja dzird, tad cerams, ka tagad Man Ieviņa atvienos. netraucē. Tad labi, varēja nepucēties. Labi. Ja dzird, tad labi, lai viņš raustās. Galvenais, ka Edgaru dzird, jo galvenais, ka tu runā, pastāsti par sevi. Un skaņa esot laba, tad ir labi. Klau, nu jā, un tad tu īstenībā gribēju vēl tev pa starpu uzdot jautājumu. Tad, ka bērnībā tu biji huligāns vai teicamnieks? Vai ārēji teicamnieks un iekšā huligāns? Vai tomēr teicamnieks? Paradoksāli, bet gan. Aha. Jau tajā laikā jau tur bija brīnumi jau skolotājiem, kā šis puisis tur mācās uz pieciniekiem un desmitniekiem, bet te pašā laikā tur visādas pigoras gāž un podas, jā. Tā kā jā, interesanti tas bija. Bet principā, jā, es biju īstenībā labais puika, nu tāds ārēji. Es biju tāds tāds izpēdējums, vispār vecākiem. Vecāk priekšā es biju labais, jā, es nācu mājās un ķemēju matiņus un sakārtoju cepurīt. Jā, jā, jo bet es skatos, te ir arī tavējie, te ir 185 kaut kur cilvēki, un ir arī tavējie, te no Greenfest tev sveicina, un meitiņa tava ir, saka, sveicin. Čau, tēt. Jā, un te kaut kas apgalvo, ka teicamnieks, jo ir bijis tev blakus. O, jā. Lūk. Jā, bija, tā kā es tā. Devīto klasu pabeidz ar izcilību, un, man liekas, arī 12. klasē man bija ļoti labi rezultāti. Izņemot latviešu valodā, man liekas, tur bija bišķi sliktāk, un vācu valodā, es atceros. Bet jā, bet mācīties man patika, man sanāca viegli un ļoti interesanti var vienkārši par tādu mācīšu. Man patika mācīt tajā laikā, un
Es par cik interesējos un daudz tā kā ārpus tās skolu vielas, nu, obligātās, kas skolā ir tā kā jāapgūst, apgūvu, nu, pats uz savu, daļu savas intereses apgūvu ļoti daudz, lasīju dažādas citas grāmatas un pētīju. Tad to pamanīja man 5. vidusskolā un arī 1. gimnāzijā Ventspils daži skolotāju. Tā bija fizika, ķīmija, informātika. Un viņi vienkārši palūdza mani, vai es nevaru novadīt viņu vietā kaut kādas nodarbības, nu, citām. Un es atceros, ka es mācījos 9. klasē un informātikā par programmēšanas tēmu. Es vairs neatceros kādu, bet kaut kas, tas kā, nu, kaut kas tāds pavisam cits, kas nebija skolas vielā. 11. 12. klasē man bija stundas un skolotājs Zalāna tajā laikā, Ingo, un viņa aicināja mani, nu, nāca pastāsti, un man tas ļoti patika. Es atceros, man tas pilnīgi aizrāva būt tur un dalīties ar šīm te zināšanām, ko es pats esmu kaut kur apgūlis. Un tad es pamanīju, ka tad, kad tu dalies ar kaut ko, tad tas tevī iegūst citu tādu spēku, nu, vai citu jēgu. Tas kļūst daudz jēdzīgāk, nekā tu kaut ko apgūsti, saņem kaut kādu dāvanu un tad viņu atstāji tikai pie sevis. Varbūt pat nerealizē viņu nekādā mērā, nu, nerunājot nemaz par dalīšanos, bet tas nepāriet kaut kādos lēmumos un rīcībā un darbībā. Nu, tā bija tā. Tā kā es biju gan īstenībā ļoti interesanti, tas bija un sētā. Man patika daudzīties un arī kauties patika. Es čigāņiem Ir nepatiku. kāds Ventspils čigāni. čigāņi. Jā, čigāņi. Dēvis bija tāds čalis, man mūžīgi sauc ērā. Un tāds Raitis Anzenovs, ja viņš tur kaut kur kaut kad sadzird viņam sveiciens, tad mēs viņu gājām ārā tur. Starpbrīžos mums bija kaušanās. Tāds, nu, tā kā Fight Clubs, ja ir kāds redzējis to filmu, ļoti interesanti tas bija. Un tad bija noteikums līdz pirmām asinīm. Nu, tad, kad kāds dabu kaut kur pārējie puiši, kas bija aplī, kas to visu vēroja, nāca šķirt. Tas bija interesanti, jā. Klau, es tagad vedu to mūsu sarunu uz to, no to punktu, kurā tu tad aizejot karjerā, tu vēl padalies to savu karjeru, kurā brīdī tu sāki aizdomāties par kaut kādu garīgu dimensiju. Kā tā garīgā vispār dimensija, kura tavā dzīvē ir ārkārtīgi klātesoša, es to redzu un jūtu, un izpaužās arī tavā realizācijā. Lūk, kā notika šī pieiešana, pietuvošanās, sajušana, un pāriešana ar, nu, tādu jau ar to dvēselisko ieslēgšanos. Varbūt paturpini tā kā to evolūciju tajā biznesā un tad pārēli. Uztvēri man domu, ja? Jā, paldies, jā. Nu, zini, kā īstenībā šī garīgā dimensija, es viņu īstenībā atceros jau no bērnības, no mazotnes, kad es biju maza puika. Ja bija kaut kādas lietas, ko es tolaik redzēju, bet, nu, vecāki teica, ka tā nav, tā nevar būt. Un tad es pārstāju to redzēt. Jā. Un daba man vienmēr ir bijusi to. Es atceros, es gāju nakšņot mežā viens pats uz savu galvu. Mamma bija ritīgs. Viņa teica, ko tu dari? Un teica, nē, lai ier, puika, tur ņem deķi līdzi un iet un guļ sūnās pa nakti. Jā, un daba. Daba un kaut kāda tāda, nu, kaut kāda tāda citas pasaules redzēšana. Interesanti. Nu jā, es atceros bērnībā, kā man lidoja visādi melnumi. un es, nu, nu, vienā brīdī es noticēju, ka tas nav nekas vairāk, ka tikai mans kaut kas izdomāts, un tas pazuda. Tas vienkārši, ja tu to nemeklē, tas pazuda. Nu, ja tu neredzi. Ja tu sev pārstāji to, ja tu pasaki, es to vairs neredzu. Tad bija ļoti aktīvs šis biznesa posms un tāda karjera un izaugsme un tāds ego ziedēšanas posms, kurš, nu, kur īstenībā es iemācījos konkurēt. Es iemācījos manipulēt. Darīju, man liekas, tīri lieliski to. Un piesaistīju arī attiecīgus cilvēkus sev komandā un arī apkārt, teiksim, tajā darbības laukā. Un labi viss it kā bija, bet fonā bija arī kaut kāda tāda ik pa laikam. Es pamanīju, ka es lietas redzu savā. Nu, ir kaut kā, ko es redzu objektīvi ārpus. Nu, cik no objektīvi mēs varam redzēt, bet, nu, lasam kaut kā to ikdienas būšanu.
Un tad ir kaut kas, kas ir tāds, kas ik pa laikam, vai nu tas bija pamatā, tas bija kaut kādas zināšanas, kuras pamatā es sāku vienkārši par kaut ko runāt vai kaut ko darīt, un man nāca zināšana, kā tas ir jādara vai kas, kam ir jātop pateiktam. Un tas bija diezgan, nu, tā jaudīgi, un tas parasti bija rezultāti, jā, un tas radīja tādā vienā brīdī nostiprināja, bet tas ir tāds, tas nav tā, ka es to baigi apzinājos, un tur izkopu un tagad to pielietoju. Tas vienkārši tā bija, un tas radīja ļoti lielu pārliecību tajos brīžos par to, ko es daru vai ko es saku, un pārliecību par to, ka, nu, tas ir tas, kam jābūt, to arī radīja. Tā kā, nu, pa lielam es piedzīvoju, varbūt tagad atskatoties uz atpakaļ, mirkļus, tādas radīšanas mirkļus, to spēju radīt, to realitāti kaut kādu savu. Nu, lūk. Bet tādu manu personības, tieši personīgās, ja es domāju, tajā dvēseliskajā daļā tur viss jau ir bijis ok jau no paša sākuma, jau no manas dzimšanas. Nu, tā pa lielam, ka tā dvēsele ir zinājusi un zina vēl joprojām, ko viņš šeit dara. Bet, protams, ka man personība nebija tam ne gatava, ne arī viņa pat īsti bija pieskārusies tam. Un tad šos pieskārienus no personības sākt pieskarties dvēselē, un arī šis personības tāds, tā personības transformācija, tāda metamorfoze, tāda pārveide, tā sākās kaut kad, es nezinu, 6, 7, varbūt nu, kaut kur tā gadus atpakaļ. Lēnām, pēc tam tas uzņēma kaut kādu tādu straujāku kustību, un tad bija kaut kādi gadījumi dzīvē, kas vienkārši, nu, tā kā ritīgi iemeta tajā iekšā, un vienkārši bez pārveides nebija vairāk citu variantu. Nē, nu, bija, palikt varēja, bet tā iekšējās vilkme bija stiprāka. Un notika tāda mana pārveide, totāla. Es domāju, arī tu tādas piedzīvojusi, un daudz šeit, kas skatās, piedzīvo vai piedzīvojuši ir līdzīgas brīžus. Un tajā pārveidē, tā kā man tāds, tā kā liecinieks visu laiku un arī zināmā mērā virzītājs, kas man tā vienmēr šajos brīžos, ka es tā kā saku, nē, paldies, paldies, es dodos tur alu dzert, jā, vai kā taisīt kārtējo biznesu, vajag vai nevajag pasaulē. Tad tas tāds, kas man tā kā tā kā teica, hei, atver acis un paskaties šeit un paskaties uz to atklāt un godīgi, bija Ilze, sieva, jā. Un Ilzei par to ļoti liels paldies. Es domāju, paldies tur ir pamāc, tas ir ļoti, nu, bet tas, es domāju, ir arī mūsu kaut kāds tur kontrakts ar Ilzi. Jā. Tas ir tas, ko viņa dod man, klāt esot. Tur nav svarīgi, kādā formālajā veidā tas notiek. Tur ir dažādos variantos. Vienkārši ar to, kad ir līdzās brīžiem vai kaut kādi daži vārdi, kas tiek pateikti. Un ir kaut kas, ko, nu, es dodu viņai visticamāk arī, ko es rādu. Nu, tāda forša sadarbība mums ir un vēl joprojām turpinās. Jā. Tā kā, es domāju, ja nebūtu Ilze, man būtu cita dzīve. Es nezinu, kāda Protams, tur nav. Nav nu, jums ir labi, arī ne trīs slikti. bērni. Es domāju, Nu, jā. tas kontrakts ir ar ļoti daudz punktiņiem. Ja? Tā kā. Jā. Tur, es domāju, viņš ir daudz šķautņains. Un kā izpaudās dzīvē, nu, tā tava transformācija? Nu, tīri, tu pēkšņi visu pārdevi Latviju, vai ko tur izdarīji, iesākt citus kaut kādus projektus? Es zinu, ka tu daļēji vēl esi tajā. Nu, kaut kādā, nu, saistīts ar to iepriekšējo pasauli. Bet tas ir arī normāli. Tas ir forši, jo tieši tad, man liekas, es arī esmu savā ziņā saistīta, jo man ir interesanti savienot. Un tu esi tādā ziņā ļoti, nu, man liekas, līdzīgi mēs tevim domājam vai jūtam, kā ienest to garīgo tieši materiālā pasaulē. Nevis atrauties un pēkšņi aiziet no vecā, iekāpt jaunajā. Un tā mani uzrunā tā savienošana, kā tu to proti. Nu, es neteiktu, ka es to ļoti protu, man tas varbūt bišķiņ sanāka, bet man tas ļoti, ļoti aizrauja, man ir ļoti liela interese piedzīvot, kas tad ir tas, kā šis, kādā veidā tieši garīgais cilvēku dzīvēs, un tieši tādā kolektīvajā, jo es vairāk, es, nu, piemēram, ja Ilze, vai, nu, vai, teiksim, līdzīgi cilvēki, viņiem ir tas,
viens uz vienu tāds darbiņš, kas ir ļoti, nu, svētīgs, un viņš bieži vien ļoti dziļš un ļoti daudzpusīgs. Man ir vienmēr bijis arī, nu, kā jau no skolas, kad es gāju klases priekšā, tas viens vairāk, ja, tas, nu, tāds darbs vai, nu, tas pat nav darbs, es nezinu, vienkārši būt tādās kolektīvās lietās, kolektīvos procesos un miedarboties tieši ar kolektīvo lauku un pētīt, kas tad ir tas, kas kolektīvu veido, kas šķeļ, kā veidojās sadarbības sabiedrības organizācijas, dažādas formas, kā viņas sākas, kā viņas beidzas, kā viņas transformējās. Nu, tā, ja tā varētu runāt, varētu tā teikt, tas ir tāds vairāk pētīt un darboties tādā ar kolektīvo apziņu, nu, ar tādu višķiņu kopējo apziņu. Tāpēc arī bites man ir, jo bites tas ir etalons kolektīvs, nu, viņiem nav individuāla apziņa, viņiem ir kolektīva apziņa, viņiem ir saimnes apziņa, dravas apziņa, kopējā bišu apziņa. Jā, tāds viss ir kolektīvs tur un katram ir sava vieta. Nu jā, un man ir bijis interesanti arī, kas ir tās kolektīvās formas, kurās integrējās šis vertikālais un horizontālais, jeb šī garīgā dimensija un šī te zemes dzīve, horizontālā dzīve. Dzīve parasti neparastā, jā, ar visiem šiem dzīves piedzīvojumiem, notikumiem, kur ļoti lielā mērā ir šī personība līdzdalīga un šis, nu, sauksim to pa ego, nu, šī mūsu cilvēciskā daļa. Un kaut ko es sācu pamanīt, jā, kas ir tas kādam, kā, nu, kā tas notiek, jā, un arī viss šīs, teiksim, nu, savulaik jau pa lielam jau tas pats jau vien bija, šie tīkli tika būvēti, tas jau arī ir, ja tur bija kādreiz serveri un darba stacijas, tad tagad ir cilvēki, ja, tas pats ir tīklošanās un cilvēku tīkli, apziņas tīkli, dažādi, tas ir tas, kas man baigi interesē un kur es pats eju cauri kaut kādām pieredzēm un kur es skatos, kas ir tas, kā to pieredz citi un uz šiem pētījumiem. Pirms tas nav tikai pētu vēroju, tur šis vērotāja moments ir ļoti svarīgs un tiešām redzēt to tīri un tas ir jautājums par manu pašu tīrību tajā procesā, bet vērojot to arī kaut kā miet līdz kaut kā iniciēties ar to, nu, sadarboties, radīt, darīt, jā, tas nav tikai tāda pasīva vērošana. Lai gan vien arī vērojot un liecinot kaut ko, tas liecināmais mainās. Kvanta fizikā, starp citā, ir, jā. Tad nekas jau nav objektīvs, ka jebkurš novērojums ir atkarīgs no novērotāja, kas viņu vēroja, jā. Un, ja ir dažādi vērotāji, dažādas apziņas līmeņi, tad apziņas līmeņos katrā līmenī ir tas, ko viņi piedzīvo un redz. Līdzīgi kā kvanta fizikā, jā. Vienam tur viens redz daļiņas, viens redz vilni. Oi, aizrunājos bišķiņ. bet jā, bet piedzīvot, līdz šitam vispār. Nu? Bet piedzīvot, jā, tādu to simbiozi un savienošanos starp garīgo un fizisko tādu integrētu veselumu, cik nu tas ir iespējams uz zemes, un tieši uz zemes tas ir inčīgi, jo es pieļauju ir citas būšanas, citās vietās, miglājos, kur ir nedaudz cits, tas lauks, tas rūtiņu papīrs, ja, kurā tu var kaut ko iezīmēt, ja, bet uz zeme ir stāsts par rūtiņu burtnīcu, ja, un tad ir tikai jautājums, ko katrs tajā rūtiņu burtnīcā dara. Mēs, protams, ejam, es redzu, ka iet tas, kad mēs atkal lēnām tuvojamies kaut kādam visuma centram, kur vairs rūtiņa nav, kur ir tiešām viss ir iespējams un viss ir viens, bet tā ir tāda tālāka evolūcija. Un tad vienā brīdī mēs sākam atkal no tā attālināties, un tas tāds nebeidzamais process. Jā, tie tādi kosmiskie procesi. Bet uz zemes šeit un tagad, jā, ir inčīgi darīt to, kas man patīk, kas man interesē, un šī lieta man interesē, jā, man interesē pieredzēt to, kā mēs varam darīt kaut ko apzināti, ne tikai tāpēc, ka kāds mums to liek darīt, vai mums ir kaut kāda loma, ko mēs jau sen esam aizmirsuši, ka mēs viņu nesājam, vai tā loma jau sen ir beigusies, bet mēs turpinām viņu spēlēt, jā. Un pats interesantākais ir, kas ir tā vide, tieši tā vide, kurā tas notiek, un vai tā vide rodās pati, vai viņa tiek radīta, un kas ir tie radītāji, un tā tālāk, un tā joprojām. Tā kā te ir ļoti interesanti, tas laukums ir ļoti plašs. No tā, 200 draugi, padalieties, rekā, daudz, daudz vairāk šādas vīriešus, īpaši šajā laikā, rekā mēs vīriešu tēmu, vairosim vīriešus. Bet
Bet tur jau tā lieta, ka vīrieši ir daudz, nu, tad nav jau tā, ka nav vīrieši. Ja vīrieši ir daudz, Mēs un. tiksim līdz šim jautājumam. Man ļoti gribās Oh, uzzināt, kur viņi ir. ir. Edgar, bet vispār, nu, mēs runājam par tādām, nu, tām augstām lietām, bet vispār tu esi radītājs, ne tikai vērotājs. Tu esi radītājs un ne tik, tad tu reāli radi, nu, tā kā cilvēks orķestris. Jā, kas tik, ko tik tu nedari? Tev šodien, tu teici, prasīji man, cik ilgi mums būs saruna, gribu tikt pie bitēm. Jā, tad Nu, jā. bitinieks, pirtnieks, tur... Tu esi vis kaut kādās vēl baldēs, Greenfestā, visādos projektos, biedrīs Siguldas, es nezinu, es vispār visu nevaru nosaukt, bet tātad Nu. ārkārtīgi daudz dažādās jomās, jā. Varbūt tur trīs vārdos arī par šo projektu Līgatnes papīrfabrika, jā. Ja tev gribās par to pastāstīt pašam, jo tas ir tāds ārkārtīgi vērienīgs projekts, kurš top gan no tās tavas iniciatīvas, gan kā varbūtību telpa. Jā, kas no viņa iznāks. Un tas ir ārkārtīgi skaisti, kā tu miedarbojies un ļauj arī citiem miedarboties ar tevi. Varbūt kāds sajūta tādu vēlmi, jo es vēl joprojām domāju par to pažarnieku ēku. Jā. Jā, nu, nu, kā lai to pasaka? Nu, īstenībā jau ir forši, kad, nu, es pat nezinu, kā lai es iesāku šo pastāstīt tev, jo ļoti daudz ir tagad tas viss stāsts par Līgatni un papīra fabriku, un viņš ir tā kā, pacēlis tādu vilni, bet ir jāsaprot, ka tas ir darbs. Tas ir reāli darbs, nu, kas ir jādara. Tas ir, to var darīt viens, to var darīt daudzi. Un tad šiem ir jānāk kopā cilvēkiem un jāsadarbojās. Un katram ir jāsaprot, kas tad ir tas īsti, ko viņš tajā visā meklē, ko viņš vēlas dot un ko viņš vēlas saņemt. Es jau daudz, kur to es teicu, ka šis viss stāsts ir tāds eksperiments, bet viņš ir atbildīgs, ka es eksperimentēju un tagad tur, nu, sanāk, nesanāk, nesanāk. Nē, tas ir tāds solīt pa solītim, tā mēs ejam uz priekšu, un tas, kam šeit ir jābūt, viņš pats atnāks. Nu, es grūtu, bet tas nenozīmē, ka nav šīs darbības. Tas ir tā, ka tu jūti, ka tev kaut kur aicina, tu spēr solīti, pat tad tu apstājies, tad tu vēro, un tad tu skaties, kur atkal aicina, kur atkal paverās tāds, tā kā, nu, paverās tāds, tā kā, es to grūti izskaidrot. Ā, nu, man ir Bet tāds tādas salīdzinājums. konkrētas Salīdzinājums. vīzijas. Nu, konkrēta vīzija. Pēc 5 gadi tev taču nav, vai ir? Nu, kaut kas nāk, jā, bet tieši kas. Labi, es sākšu no sākuma. Par to, kā tas viss sākās. Sākās viss tas īstenībā tā, ka tika pārdots bizness. Tas bija kaut kādi 4-5 gadi. Dzīves notikumi man atved līdz Vidzemē. Mēs vienkārši sākām iekopt un strādāt un darboties vienā skaistā vietā kopā ar, nu, ģimenē, ar ģimeni. Atnāca bites tajā laikā, viss atkal daba atgriezās, es ļoti labi sajutos dabā, daudz kas pavērās, un tad kaut kā jauši nejauši man paaicināja siguldieši, tajā laikā bija, nu, viņi nebija biedrība, viņi nebija reģistrēti, tie bija vienkārši tādi cilvēki, kas nāca kopā, jaunieši, un rīkoja vienreiz gadā festivālu. Man liekas, bija viens festivāls jau noticis, es pievienojos uz otro festivālu, tas festivāls saucās Greenfests. Un festivāls bija par zaļo dzīvesveidu, par dabai draudzīgām, dabai ar dabu saistītām, ne tikai ar dabu, jo cilvēks arī ir daļa no dabas, tad arī ar cilvēku saistītām visādām tēmām. Kā būt, nu, tur tika aicināt dažādi cilvēki, viņi dalījās ar savām zināšanām, un bija arī tad jautrība, mēs tad dejojām, vēl visu kaut ko, un tā tas viss sākās. Un es tajā laikā tur pievienojos šai komandai.
Un to biznesa vai tādu to struktūrēto pieeju, ko es biju uztrenējis ļoti tajā iepriekšējā dzīves posmā, ja tā var teikt, tajā karjeras posmā, es sāku pētīt, kā es to varu ienest tur. Kā es ar šiem saviem foršajiem tur talantiem, instrumentiem un iestrādnēm varu palīdzēt dabai. Varbūt skan īstenībā banāli un tāds, jo, nu, ko tam mēs tur dabai. Bet tā bija tāda dziļa, dziļa vilkme, un starp citu viņi man atnāca pēc viena mana retrīta Kurzemes pusē, Pielijas nama ir tāda stacija. Es biju aizbraucis tur uz vienu retrītu, kur man bija mijiedarbība ar zemi. Un tad, nu, es par to varu pastāstīt kaut kādā atsevišķi, bet tā bija tāda ļoti interesanta pieredze. Ārpus transpersonāli, es pat teiktu, ja ārpus manas personas pieredze, ļoti ekstātiska pieredze, kurā es sajūtu tādu to savienojumu. Sajūtu to, ka cik es labi šeit varu dzīvot uz zemes, jā, un tad man nāca tas impulss, ko var darīt pretī, un tad tas viss aizgāja ar to Grīnfest, ka jā, es te varu kaut ko darīt, un es arī īsti nezināju, ko, un arī bija ļoti daudz, mēs taustījāmies un eksperimentējām, bet Grīnfestā tajā laikā tika ienest arī tāda bišķiņ šī te, nu, kas nav varbūt tikai atrauta no sistēmas, bet šī sistēmiskā lieta. Jo mēs sākām saprast, ka to, okay, mēs varam te tā ļoti izolēti par to runāt un domāt, bet darbojās ar tām iestādēm un institūcijām un pašvaldībām, kas ir tieši atbildīgs par to, kas notiek šeit, šajā reģionā. Un konkrēti reģions bija Gaujas Nacionālais parks. Un kā saimnieku uzņēmēji, cik viņi nodara lielu kaitējumu vai nenodara dabai un vidē, jā? Kā dzīvo mājsaimniecības, ko dara pašvaldības, vai viņas pieņem tīrot savas pašvaldību telpas, izmanto biolozi degradējums līdzekļus, kas sadalās dabā, vai sintētiskas, sintezētas, ķīmiskas līdzekļus. Un sākām tur daudz strādāt dažādās grupās un sadarbībā ar pašvaldībām, sākām aicināt arī pašvaldības un valsts iestādes uz šiem festivāliem. Un šogad jau būs piektā reize, kad būs festivāls Gaujas Nacionālā parkā. Lai nebūtu gari jāstāst, atbrauciet, paskatieties, par ko ir stāsts. Un būs arī forša performance, dejas performance, un tusiņš, un mūzika. Bet būs arī ļoti saturīgas diskusijas un lekcijas. Un šogad Kad? būs... jā, šogad festivāls notiek trīs vietās. Līdz šim vēsturiski tas notika Siguldā tikai. Tad šogad viņš ir trīs pilsētās. Sigulda, Cēsis, Valmiera. Centrālais notikums ir Cēsīs, 1. un 2. oktobris, tradicionāli parasti, bet tas bija 1., 2., 3. oktobris. Šogad ir divas dienas, 1., 2. oktobris Cēsīs, Ruckas mužā, Ruckas villā. Paldies Ruckas saimniekiem par mūsu uzņemšanu un mūsu arī Cēsu, Grīnfest šūniņai, Jānim Ķīnestam sveiciens. Un viņa komandai un Zanai. Otrs notikums, ar ko arī viss sākas, ir 10. septembris Siguldas tirgus. Tur būs tāds tā kā pirmā vienas dienas pasākums. Un 17. septembrī Valmiera mužā sadarbībā ar Valmiera mužas kultūras biedrību un Valmiera mužas šalu. Arī tāda mums ir Valmierā sākus veidoties savu Grīnfest šūniņu. Kas ir forši, un viņi mums palīdz un organizēt arī šo festivālu Valmiera mūžā. Un tā kā būs trīs Grīnfesti, 10., 17. septembris un 1., 2. oktobris. Tā kā plaši, plaši, ļoti interesants, daudz tēmas. Grīnfest LV mājaslapā un Grīnfest Facebook profilā var redzēt visu informāciju. Tā kā iesakojiet, piesakojiet, paskatieties. Paldies arī visai Grīnfest komandai, kas piedalās organizēšanā. Nu, jau mēs esam vairāki desmiti. Un atbalstītāji mums ir tūkstošos. Un tas ir forši. Tas tiešām ir fēni. Kur tas ved un kas tas būs, man ir grūti teikt. Bet viens tāds milestones, kā saka biznesā, tāds rādītājs, ka mēs esam uz pareizā ceļa un kaut kas arī reāli rodas un notiek, ir tas, ka Cēsu novads ir pateicis, ka no nākamā gada viņi varētu būt bioloģiskais novads. Un mērķis arī, kāpēc Grīnfest sākās, ir tas mūsu sapnis, ko mēs sapņojam un izsapņojam vēl joprojām. Ir, kad Gaujas Nacionālais parks ir bioloģiskais apgabals. Bioloģiskie reģioni, jau šie organic region, tas nav nekas neparasts, tādi ir daudz pasaulē, man liekas, kopumā jau tur vairāki 10 pie 60 varētu būt, un ļoti daudz viņi ir Centrāla Eiropā, Dienvidu Eiropā, Austrijā, Šveicē, Vācijā, Portugālē, Spānijā, Itālijā. Un kāpēc, lai Gaujas Nacionālais parks nebūtu pirmais bioloģiskais apgabals vai bioloģiskais reģions Baltijā?
Jā, un ko nozīmē bioloģisks apgabals? Tas, teiksim, daudz to pārprot un saka, domā, ka tas ir tikai lauksaimniecības saistīts. Nē, nē, nē. Lauksaimniecībai tur ir būtiska no, nu, tā kā nozīme. Tas ir šo vietējo fermeru atbalsts, īsās pārtikas ķēdes, tirdziņi, veselīga pārtika, kur netiek izmantot pesticīdu un dažādi sintētiskie minerālu mēsli. Tā ir vesela tēma, un tajā mums ir foršs cilvēks, spēcīgi arī eksperti, kas darbojās pie tā. Bet mēs to skatām plašāk, un ja mēs nākam atpakaļ pie paša sākuma, kas veido to apgabalu, ir cilvēks. Nu, jau daba jau ir, kaut kāda vide jau ir, un tad ir tas cilvēks. Un te ir stāsts par tādu to bioloģisko cilvēku, jeb tādu šo cilvēku, kurš ir ceļā no ego uz eko. Atkal tie tādi vārdi, ja, bet nu, faktiski tas nozīmē to, ka tu sāc pamanīt un esi godīgs un atbildīgs par to, ko tu dari ikdienā. Ja. Un kas tas ir attiecībās ar dabu un citiem cilvēkiem, jo daba ir arī citi cilvēki. Cik tu esi ekoloģisks un tīrs un bioloģisks savos darbos, domās, lēmumos, izpausmēs, sākot pats pret sevi, pirmkārt jau, ko tu dari ar savu ķermeni. Vai tu vispār ir tev tā sajūta, kas tu esi? Nu, tas arī ļoti īstenībā svarīgi, jo organizācijās ļoti būtiski katram apzināties, kas viņš tāds arī ir. Tad ir sākot ar, tad nākamais jau ir ģimene, attiecības, jā, ar cilvēkiem, kolektīvs, darbs, pašvalda, kur tu esi un kāda ir tava lēmuma, ko tu pieņem un tamlīdzīgi, un cik tas ir bioloģiski. Un tas nav, tur nav tāda kritērija, ka to, ja tu esi pāri šai strīpai, tad ir, tu esi tur super, un ja nav, tad nav. Tas ir mainīgs. Un man ir jākonstatē, ka Vidzeme, mums tikko bija pasākums Ozolniekos, Andritai sveiciens, un ka Zemgalē arī mostas, un kaut kādas idejas jau tur arī sāk virmot, Jelgavas pilsēta ir atsaukusies. Arī kaut kādām zaļajām šīm te iniciatīvām attiecībā uz diskusijām un stāstiem. Bet jāsaka, ka Vidzeme ir ļoti, ļoti priekšā, un es pat teiktu, ka Gaujas Nacionālais parks jau ir bioloģiskais apgabals. Tikai to vajadzētu visām trīs pašvaldībām, lielākajām, Siguldai, Cēsīm un Valmierai, nostiprināt zināmā ietvarā. Un tas, tā doma ir tā, ka tu līdz sadarbībā ar Cēs novada attīstības pārvaldi, Vidzemes plānošanas reģionu, mēs sākam darbu pie zaļā kursa. Vidzemes zaļais kurs, mums būs savs mini zaļais kurs, līdzīgi kā ir arī tur Eiropas komisija ir savs lielais zaļais kurs, mums būs zaļais kurs, bet viņš būs tāds ļoti konkrēts, kas tad ir tas, ko mēs darām reģionā. Ko mēs atbalstam, ko mēs neatbalstam un tamlīdzīgi. Un ja šāds zaļais kurs taps un to paņems arī Valmieras Sigulda, un es nešaubos, ka paņems, tad viss, tad vienkārši mēs parakstam tādu tā kā sadarbības memorandu vai šo ietvaru, noslēdzam vienošanos, Greenfest ar visām pašvaldībām, ka šī teritorija ir tāda, un šeit mēs darām to un to, atbalstam to un to, un esam tādi un tādi, un attiecīgi par to balso pašvaldības, un pašvaldības savās attiecīgi nākamajās jau rīcībās, budžetos, lēmumos to ņem vērā. Tas ir tāds, nu, sistēmiskais mērķis, lai mēs nepaliekam tikai tā, ka mēs tur daudz runājam par to, bet neko nedaram. Bet arī runāt par to vajag, un tas ir ļoti svētīgi, ka mēs aicinām arī šos dažādu jomu ekspertus zaļos, un ne tikai zaļos, arī tur ir, nu, šogad mums ir plaša tēma tieši par ēšanu, vai kā ēšanas paradumu maiņa ir mainījuši cilvēku dzīves, un vai cilvēku dzīves ir mainījuši ēšanas paradumus. Tāda interesanta diskusija būs Valmiera mūžā. Paldies Agnesei Zlatē par tādu iniciatīvu un uzņemšanos viņu vadīt. Tas, ko es gribēju teikt, jā, ka tad tas notiek, un tādā veidā tas parasti arī notiek, kad ir gan šī runāšana, gan šī darīšana, gan šo piemēru rādīšana, cilvēku aicināšana. Mēs, principā, radām platformu, kur tas var notikt, un tas ir tas Greenfest pamat uzdevums, šī platformas radīšana. Nu, lūk, un tā no BioGNP, no, jeb no šī Gaujas Nacionālā parka reģiona vienā brīdī, tas sāka kaut kur zemēties vēl, un ienāca Līgatnes pusē. Kaut kā pilnīgi nejauši tā sanāca, un konkrēti arī papīra fabrikā, un tāpēc šis papīra fabrikas pirkums vai iegāde šī te nekustamā īpašuma, ja tā var teikt, vietas atnākšana, viņa bija gan tāda saistīta ar to visu, gan arī reizē īstenībā tāda mistiska, jo man tāda sajūta, ka tā vieta nopirka mani. Nē, es no, man vēl joprojām ir tā sajūta,
Nevis, zini, kā tu parasti nopērci, tad, nu, es te zinu, kas te būs, un tagad es to darīšu, un tad man būs tāda kapitāla atdeva, un tad man būs peņa, un tad es braukšu uz Baliju vai nopirkšu jahtu. Nav tā stāsts šeit tāda. Šeit tiešām ir tā, ka vispār man brīžiem ir grūti, kad pilnīgi neziņa. Un tad ir tāda uzrāviena, un es vienkārši vēroju, kā tas nāk. Un atsaucos tam, un visu un darīšu, ko es varēšu, maksimumu tajā brīdī, konkrētajā šeit un tagad, tajā visā projektā. Un tas arī ir tas, man liekas, labākais, ko es varu dot tai vietai. Un es domāju, ka būs arī, mēs nedomāju, es zinu, ka ir jau un ir jau cilvēki, kas arī atsaucās un ir gatavi šeit nākt un kaut kā redz šeit kaut kā to vidi, kur viņi var būt tie, kas viņi patiesībā ir. Nu tā, un tā. Es vienkārši, tas jautājums ir tik plašs, es varētu stāstīt. Labi, jā, bet mums vēl jāparunā. Jā, bet no, noslēdzot tomēr par to līgatas papīra fabriku. Kas tā būs pa vietu? Kas tā būs pa vietu? Tā būs vieta, kur būs dzīvojušais fonds, dzīvojamais fonds. Kam? Kādiem cilvēkiem to sajūti? Tas būs multifunkcionāls tās cenas. Tas tur būs pasākumi, tur būs amatniecība, tur būs izglītība, tur būs papīra ražošana. Jā. Tas būs... Tur būs gan. Viss, ko tu nosauc, īstenībā tur būs, tikai jautājums, kad un kādā secībā un cik lielā apjomā. Es domāju, ka šajā vietā cilvēki gan dzīvos ilgāku laiku, gan uzturēsies īsāku laiku. Šajā vietā uz šo vietu cilvēki brauks ciemos. Šajā vietā cilvēki varēs izpaust savus talantus, savus, teiksim, dāvanas, dāvāt šajai vietai un citiem. Un šai vietai būs dabas elements, šī tas saskara ar dabi un dabas brīnumu. Visādi dabas brīnumu šeit netrūkst, jo tādu pēļu, ko vienkārši nu, pietiek ar to, ka tu atnāc un pabrīnies. Un tu var braukt mājās un tevi jau kaut kāds ir instalējums, ir noticis un iniciācija, kas iespēj, kas var kaut kādā ziņā arī tur ietekmēt dzīvi vai mainīt kaut ko. Nu, lūk, un, bet tas, kas, ko es konkrēti varu pateikt, ir šis gads. Nu, tāds šī gada plāns ir, viņš īstenībā jau ir paveikts, ir sakārtota un iekopta vide, ir izvest visi tie lielie atkritumi kalni, ir salaboti tie sliktākie jumti, kas tecē, ir jāiekonservē, jāsaglāb šīs ēkas, kaut kādi, zinām, darba ir darām līdz gada beigām, bet to nav daudz, bet tas, kas noteikti šogad ir un kur principā es varētu teikt, ka viss mans fokus un uzmanība šobrīd ir uz papīra ražošanu. Es nekad, man bija tāda nojauta, ka tas papīrs atkal kaut kā pieteiksies, bet viņš nāca man caur mūzeju tur papīru vēl kaut kādos veidos, bet tas, ka te atnāk šī ideja un doma par to un tāda reāla lieta, ka tu var ražot papīru un tirgot visai pasaulē viņu un tādējādi šeit šī enerģija no visas pasaules ieplūst šajā vietā un tālāk viņš šajā vietā jau var izplatīties uz to, kas te vēl var veidoties. Ja? To es nevarēju tā baigt tur tā paredzēt, bet tas notika. Tas notika un tagad es esmu maksimāli tajā iekšā un sekoju tam un uzradās cilvēku un šobrīd jau ir komanda. Un ja viss tā liekas, kā tas liekas līdz šim, tad tā būs tā sirds. Kas tad, kad viņi iepukstēsies, tad sāks atzīmt gan šī papīra fabrika, gan līgatne, gan iespējams arī plašāks reģions. Un tas ir tas pats stāsts vecais, kas bija savulaik tad, kad te 200 gadus atpakaļ uzcēla pirmo papīra ražotni. Tā jau šeit nebija pilsētas, šeit nekā nebija. Šeit bija mežs, mežā tika veikts izcirtums, un izcirtuma vietā pie līgatnes upītes tika uzbūvēta papīra ražotne. Un tad, kad tas sāk strādāt, tad sāk augt šī pilsēta un vienkārši, lai nebūvētu kaut ko, nezinu ko, un tad domāt, kā tad šī visa lieta var būt pašpietiekama, jo pašpietiekamība struktūrās, formās ir būtiska enerģētiskā pašpietiekamība. Tas nozīmē to, ka tu esi harmonijā enerģētiskā ar ārpusi un arī iekšpusē tev ir harmonija. Enerģētiskā harmonija. Nu, visur ir stāsts tikai vienīgi par šo līdzsvaru un harmoniju. Tad tas var uzplaukt, tad tas var sākt attīstīties un ziedēt un augt un izpausties, un tad cilvēki var nākt un viņi var uzreiz saharmonizēties ar to vietu, lai neviens nejūtās parādā vai neviens neatnāk un nepatērē. Ja? Jo klasiski, es saku, lielākā problēma ir tā, un kāpēc es arī baigi varbūt negribu dalīties, nu, kad te būs, nezinu, tur laimīgā zeme. Sākumā es par to daudz runāju, bet īstenībā, jo tālāk tas iet, jo man gribās mazāk teikt, ka šeit būs nezinu, kāda tur debes manā un apsolītā zeme, vai nezinu, vēl kaut kas. Šeit būs reāls darbs, bet tas darbs būs harmonisks un cilvēks piepildošs. Tie, kas te būs. Bet kas te būs, es nezinu. Tiem pašiem ir jāatrod ceļš šeit. Nu, lūk, un
Jā, jo savādāk sanāk tā, ka tiešām cilvēki daudz piesakās, un arī visas šīs ekokopienas, nu vispār ideja par tādām kopienām vai jaunām sabiedrības formām, viņam ir gaisā jau kādu laiku daudz kur pasaulē, un es arī pētīju šīs kopienas pa pasauli. Nu, cik tas ir iespējams, tur daudz kur es īstenībā neesmu bijis fiziski klātesošs, bet nu, kaut kā tā zināšana ir nākusi caur dažādiem avotiem. Tad tas, ko es gribēju pateikt, ir tas, ka daudzi cilvēki meklē patvērumu. Fizisko, enerģētisko, emocionālo vai fizisko drošību. Un tas ir ok, bet tad tā vieta ir tāda, kas ir uz to tendēta. Tā ir kaut kāds, tas ir hospitālus, tas ir kaut kāda šāda tur kalpojoša vieta, kas dod šiem cilvēkiem fizisko tādu patvērumu, un viņi kaut ko fiziski dara pretī tai vidē vai tai vietai. Vai arī emocionāli, tā ir kaut kāda emocionāla šī tāda izlīdzināšanās. Viņš izlīdzinās, viņš emocionāli dziedinās. Viņš dodas tālāk pasaulē vai turpina kalpot šai vietai. Līgat nebūs tāds stāsts. Nu, man tā sajūta ir. Kaut kas tāds, kaut kāda elementa no šī tur būs atsevišķās vietās, bet kopumā tas ir stāsts par tādu jaunu vai tādu evolucionējošu sabiedrības formu. Tad jauna sabiedrība, es teiktu, tā ir jauna sabiedrība pa lielam, ja, kas šeit kaut kādā mērā ienāk un atrod to vidi. Un tur ir ļoti daudz no vecā arī. Tas nav tā, ka viss vecais slikts, un tad tur, nezinu, mēs tagad kaut kādu hipiju te būvēsim jaunu, tur, nezinu, tur pilsētu, kosmodromu. Nē, nē, nē. Tas ir īstenībā, tas ir stāsts arī par to, kā tiek iekļauti arī tie esošie līgumas iedzīvotāji, kas arī ir dvēseles un kas arī ir, nu, šeit mītoši un kādā veidā netiek vilktas robežas, bet notiek šī līdzās pastāvēšana. Un es nezinu, kā, un man vienkārši ir nenormāli inčīgi to pieredzēt, kā tas notiek, un mācīties, un būt īstenībā kaut kādā mērā pašam iet pārveidzis ceļu caur to. Un ja tas ir kaut kāds sirds atvēršanas ceļš, tad tas ir mans sirds atvēršanas ceļš, šāds caur papīra fabriku, caur darbību, caur projektu, caur vidi, caur sabiedrību, caur cilvēkiem. Nu tā, jā. Lai top Jā, ir. tā kā Man liekas, cilvēki jau papīram, raksta. papīram būs būt, un pirmais ir tiešām, es šobrīd gribētu, ja, kā, ja tieši papīra jomā, ja ir kāds, kas grib palīdzēt un atbalstīt, un tas ir ok, mēs varam par to runāt, bet dzīvokļi šeit nebūs, vai dzīvojamais fonds, pieņemsim, šeit nebūs ātrāk kā pēc 1,5 gada, jo šobrīd to lokāli plānojums, kas tiek skaņots attīstības pārvaldē, Cēs novada, jo šobrīd tā ir rūpnieciskā teritorija, pie tam degradēta teritorija, reāli degradēta. Jā. Un šeit teritorija ir jāatkopjas, jāuzelpo, jāpamožas, un tad tie sapņi, kas tika sapņoti visos cik tur gadus, var tikt tapināti un realizēti. Poši. Lai top, lai tiešām Lai to. piepildās. Lai viss tā, nu, pēc 1,5 gada, ja tur būs dzīvoklis, tas ir nereāli ātri, man tā šķiet. Tas ir ļoti, nu, tas viss, kā tas notiek, nu, es taču atceros, un es redzēju, un es biju, un man liekas, tas notiek tāda, tikko paskatījos vēl video no tā 13. augusta, man šķiet ārprāts kādā kosmiskā ātrumā, nu, tev tur viss notiek, un tas nozīmē, ka tur no augšas ir tāds maksimāls atbalsts, man tā šķiet, es tā to sajūtu. Jā, un tas ir arī tas, ko tu toreiz pamanīji, un īstenībā daudz to pamanu un atgriež, ka šeit ir tā sajūta, ka kaut kas tas zieds ir aizvēries, un tagad viņam nedaudz pieskaroties, maigi attīrot viņu no putekļiem, uzlējot ūdentiņu, ja, viņš sāk atvērties, viņš verās ļoti, un viņš verās strauji, jo te ir tas viss, tas kots, tā rūtiņu lapa, kurā jau ir iezīmēts tam, kam te ir jābūt, viņa jau ir. Viņš tikai raid, nu, viņš verās. Un viss, kas ir, man ir vienkārši man un līdzīgiem un cilvēkiem, mums ir vienkārši jāatver uzmanīgi, jāsajūt, kas ir tas, kas jāatver. Tur ir zināma secība, tur nevar raut kaut kādu, nezinu, vienu lapu ārā, un tad viss tas atkal kaut kā tur aizmiega. Tur ir pa vienai lapiņai viena, atver vienu lapiņu, tagad sakārto, sakopi, salabo jumtus, palaižam papīru, grafikas darbnīca. Sakārtojam šo jautājumu par apmeklējumu, lai cilvēkiem šeit būtu droši uzturēties. Festivāls, ja, kas festivāls, viņš tā kā bija tāds ūdens, viņš uzlēja virsū tādu ūdentiņu, jo atnāca cilvēku un katrs ar savu leikānu aplēja šo ziedu. Un tādā veidā tas notiek, un tas ir ļoti interesanti to pieredzēt. Un tas nav tā, ka es vienkārši zinu, kā tas bija kādreiz pirms 20 gadiem, kā es darīju biznesu, man bija Excel. Es skaidri zināju, kur es eju, kas ir mērķis ir nopelnīt, nezinu, tur vēl kaut ko. Nozare bija zināms aptuveni pircējs un produkts un viss. Un tālāk jau viss ir
nenormāla biznesa inženierija, kā to panākt, lai būtu šī peļņa. Kā panākt produktu, ja produkts ir sūdīgs, kā uzspiest uz mārketingu, lai visi tie, kam nevajag, arī pērk. Kā padarīt atkarīgu tirgu no produkta, ja šī atkarība radīšana, kā izmantot reklāmu, kā reklāmā manipulēt ar cilvēku lēmumu, neapzināti, faktiski cilvēks pieņem lēmumus kaut ko darīt pret savu, to viņam nafik to nevajag, bet viņš to dara, ja. Un tas bija, tas, es vienkārši zinu, kā tas strādā, un šeit tas, nē, šeit ir tieši pretējs, mēs piedzīvojam, ir ļoti kaifīgi piedzīvot citu procesu. Bet principā tās pamatlietas jau gan tur, gan šeit, tās tie instrumenti, viņi ir vieni tie paši, tāpat mums ir matemātiskais modelis, finanšu modelis, tāpat mēs runājam ar Altumu, ar investoriem, Altums jau ir tā kā iedevis, nu, tā kā priekšakceptu, ja, ka viņi ir gatavi finansēt šo dzīvojamo fondu. Uzrodās citi līdzinvestori, ja, kas arī ar ko mēs tiekamies, mēs ļoti pragmatiski runājam par to, cik, kas, kā, kad. Bet tie investori ir savādāk. Tie investori ir tādi, nevis, kas tur iedod naudu, un tad viņi tur, nezinu, pēc 3 gadiem kaut ko grib atpakaļ. Bet tie investori ir tādi, kas vienkārši iedod naudu, un viņi vienkārši, viņi saprot, ka tas, kas te notiek, tas ir kaut kas ļoti inčīgs. Tas ir viņi paši ir tajā inčīgumā, tajā brīnumā, un kaut kādā mērā viņi vienkārši apzināti vai neapzināti, nu, paši šo pieredzi atrod un uzmeklē, un grib to pieredzi sev radīt. Nu tā interesanti ievērojumi. Bet tāpat jāiet ar bankām runāt un ar investoriem un jāraksta ir plāni un jārunā ar tirgu un jākontaktē un jātais Zoomi un tīmi un nu tā kā nekas jau, viss jau tur tas pats ir. Lai paldies, Edgar, par tavu stāstu. Paldies arī visiem, kas uzrakstīja Lai top, kas pievienoja savu enerģiju šim visam stāstam. Tā kā, man liekas, tas ir ārkārtīgi skaisti un iedvesmojoši un vispār tā visa vīzija un ideja. Es domāju, katrs kaut ko sadzirdēja, bet tagad es pārslēdzu tēmas. Pārslēdzu tēmas, jo es tomēr ļoti, man ir, nu, teiksim, manā laukā ienākusi šī vīrietības vai vīrišķības tēma. Tā kad es aizsūtu to tavu aprakstu par tiem jautājumiem vīriešu tēmai. Mums būs Edgaram un Valentīnai pa vien kaut būs ēters 6. septembrī par vīrišķību, par vīriešu ceļu, par vīriešu garīgo ceļu. Lūk, un tad viņa, tad tu bija uzrakstījis vīrietība vai vīrišķība. Un viņai tulkotājs, nu, mužestva vai kaut kā tā. Un es pēc tam aizdomājos, kāda ir atšķirība, un tad man likās, ka vīrietība un vīrišķība varētu būt divi atšķirīgi aspekti vīrišķa izpausmē. Manā, bet tas ir noskaņās, tas tikai sajūtās. Vīrišķība ir vairāk, nu tā, pirmās 3 čakras, un vīrietība no 6 čakras uz augšu. Bet varbūt tā nav. Tev ir kaut kāda definīcija šiem diviem jēdzieniem. Nav, es domāju, ka viņas var apvienot arī vienā jēdzienā, bet varbūt viņi kaut kā apraksta kaut kādas tiešām nokrās vīriešu aspektam vai vīriešu enerģijai. Un tāpēc, ka mums nav arī daudz laika, man gribējās ļoti pajautāt tev tieši par šo vīriešu ceļu šajā laikā, vīrišķības, vīriešu garīgo ceļu šajā laikā, lai tu padalies varbūt savā pieredzē, savā kaut kādā redzējumā, kas tev ir grūti. Bet zini, kā pats galvenais mans jautājums tajā, kas mani interesē, jo nu, mums sievietēm varbūt nav tik vienkārši savienoties un saprast, kas tur lācīti mēdarā, kas tiem vīriešiem mēdarā, vai ne? Un ko viņi jūt, ko mēs kā sievietes varam darīt, ko jūs gaidat, ko jūs vīrieši gaidat no sievietēm šajā tieši tajā garīgajā ceļā, savā ceļā uz vīrišķo patību, vai kas ir vīrišķība? Man vienalga, kādā kārtībā tu atbildēsi uz visu to birumu, kas no manis nāk ārā, kā tev uz sajūtām, jo tas laika robežas, bet laika robežas? Nē, mēs varam runāt. Nu, tev ir bites. būs bites arī, būs paspējis. Es negribu atjaut tevi no bites. Nē, paspējis. Jā, nu tā, jā, sajūti to manu to, nu, kas man interesē, un jā, pa to, kā tu redzi to vīrišķību šajā laikā, vai varbūt, ko sievietes varbūt kaut kā savādāk to redz, varbūt tas izpaužās. Jo tu daudz komunicē, tas nav tikai par tevi. Tev ir ļoti daudz čomu, tev ir ļoti daudz vīriešu, kas iet attīstības ceļu, tev ir vīriešu grupas, tu esi dalībnieks tādās grupās, vai ne? Un tu tā sajūti, kas ir viņu tā kā grūtības, jo kāpēc Latvijā tā ir, kad tajos garīgajos pulciņos ir
divi, trīs vīrieši uz 20, 30, 50 sievietēm. Nu, tā ir. Citās valstīs tā nav. Tāpēc, ka vīriem jāpelna nauda. Citur viņiem nav jāpelna nauda. Ir jāpelna arī citur. Ir nauda. Nē, nē, es tas biju joks. Jā, bet tajā jokā ir kaut kāda īstenība arī skaudra patiesība, ja godīgi, ja, jo tiešām vīri ir ierauti ļoti daudzos procesos, kas saistīti tieši ar materiālās platformas nodrošināšanu, un es vienkārši to redzu arī mūsu vīri grupās, kas mums ir, ka, nu, ir tas jautājums par, viņi ir paņēmuši to Maslow piramīdes apakšu sevīm daudzi, ja, un tiešām skatās un pēta, kādā veidā izdzīvot pašiem un uzturēt ģimeni un tam līdzīgi. Un tas ir būtiski. Protams, tas ir tā, ka tur ir daudz baiļu un programmu, un, tam, un viņi tiek ierauti tajā visā iekšā un ārā netiek, neredz ne galvenu malu. Bet tas ir viens no iemesliem, ja, kad pietrūkst varbūt tā laika viņiem sev. Vai arī tas veids, kādā veidā viņš šo laiku sev atrod, ir saistīts ar draugiem, makšķerēšanu vai alus dzeršanu. Nu, viņš tur vecām lietām kaut kādām nav tās jaunās, varbūt jaunie veidi un vietas un vides, kurās šie vīri var pieskarties sev. Tāpēc tās vīri grupas ir foršas. Vēlreiz, nu, par sievietēm pēc tam viņa loma, bet tagad es vēl gribēju, nu, tā kā nedaudz, es šodien par to domāju, par tādu vīriešu ceļu, kad nu, vīrietis principā, tas nav tikai vīrietis, es domāju, kurš cilvēks, bet vīriešiem ir sevišķi, tas ir tā ļoti svarīgi piedzīvot šādu to iniciāciju, bet, jo, nu, ko, teiksim, tā, ja tā to var saukt, un ir ļoti daudz senu visādu prakšu, jau no cilts laikiem, kā tas tiek darīts, un daudz, kas vēl joprojām, tad tiks, nu, vienkārši uz to iet. Un arī Junga psiholoģijā, psihoanalīzē bija ļoti daudz tēmu par šo te tieši vīriešu varoņa ceļu. Ne tikai varu, nu, vīriešu, bet vispār varoņa ceļu. Un kur tad tas ceļš ved? Tas ceļš ved uz to brīdi, kad tava patība vai tava dvēsele, tas tā, kas jau visu zina, un tava persona, ego, brīvi satiekās un sāk savā starpā nepārtraukti komunicēt, ka viņi nav atdalīti cilvēkā. Un šeit ir tādi divi ceļi. Viens ceļš, es ievēroju tajā, nu, darba, nu, cik es man ir bijis miedarboties ar vīriešiem. Pārsvarā vīrieši ir ļoti savā ego, un viņi viņu turpina stiprināt, un nekādā gadījumā, lai neviens pat nemēģina viņu apdraudēt un apšaubīt. Un lielākā, te es varbūt pieminēšu sievietes, tāda spēja ir šo ego apkļaut un šķīdināt un ļaut viņiem palikt tādam pietiekam, elastīgam un spējīgam satikties ar vīriešu dvēseli viņā pašā iekšpusē. Atcerēties, kas tad viņš ir un kam viņš ir un ko viņš šeit dara. Un tad vīrietis kļūst pazemīgs, kalpojošs, radošs, līdzredošs, mīlošs. Tad notiek šī alķīmija, vīrietī patī iekšpusē, un sieviete ir tikai tā, kas ar savu klātbūtni, ar savu pieskārienu, ar savu iekļaušanu, ar to savu enerģiju, spēj vai nespēj, un tā enerģija nevienmēr ir pūkaina, viņai nav jābūt, jo bieži vien tas ču, viņš to ego sarā vēl lielākā tādā stingrībā, jā. Viņš paliek vēl rigīdi, ok, es te, nu, tur, bet un tāpēc, lai un te varbūt paturpinot, kādai tad ir jābūt sievietei, nu, es varu pateikt tikai no savas, lai cik tas nebūtu man pašam bijis grūti, un tā, ka, nu, tur negribu tev redzēt, sievietei ir jābūt spēcīgai, savā spēkā, savā sievišķīgajā spēkā, un spēks viņš varbūt ir tāds ļoti daudz dimensionāls jēdziens, tajā spēkā ir ļoti daudz sievišķo aspektu, kas veido to spēku, kur ja varbūt kāds ir bišķiņ pa īsa, tad tas spēks ir tā kā nevesels līdz galam. Bet tā, lai paliek tur tāda atsvišķa tēma, jo, nu, es redzu vienkārši, ka sievietes iet šo ceļu. Bet ir arī daudz tādu sānu maldu ceļu, kur tā kā notiek tāda bišķiņ tāda iešana un nu, kur noteikti varbūt tā, ok, nu, tad tu tur pats tiec galā, pastāv stūrī, tiec galā ar savu ego, piedzīvo krīzi, tur
Un tad mēs tev parunāsim, ja, kad tu tur būsi gatavs. Bet īstenībā tā gatavošana notiek kopā. Nu, bieži vien var notikt kopā. A, Tieši vīrietis notiek. pielaiž? Nu, vīrietis ir gatavs pielaist sievieti, vai viņai pašai ir jāklauvējās un jāuzbāžās ar savu to, nu, tā kā Nu, te vēlmību? nav, te var jautāt vīstu vai olijā. Nu, te ir grūti pateikt, kurš tad ir tas pirmais, kas atver to acis. Bet parasti tas ir kaut kāds tāds brīnums, kas notiek vienā brīdī, vai nenotiek, jā. Un, bet vīrietis var iziet arī pats šo tādu egos integrātu, es pat nezinu, kā viņu nosaukt, no tādu ego kļūst maigs. Tādu maigo ceļu viņš var noiet arī pats, piedzīvojot pamatā krīzes dzīvē. Konkrēti manā gadījumā es piedzīvoju krīzi. Un šī krīze mani sāka vērt vaļā pamazām. Un tad, protams, šī mijiedarbība ar sievišķi, jo viņa arī tajā brīdī var būt dažāda, bet viņa var būt arī iekļaujoša un šo vīrietību šo ego atplaukšanu veicinoša. Un tad brīdī, kad ego ir tā kā jau tāds elastīgs, ka viņš nav šitāds, viņš var satikt šo dvēseli. Un tad viņš kaut kādā, tad vīrietis iet arī tos savus iekšējos procesus, kad viņš sāk apzināties, parādās pēkšņi kaut kādi talanti, vīri sāk gleznot vai muzicēt vai dejot vai vēl kaut kas. Tiek izbaudīts dažādas šīs te šķautnes, dažādas enerģijas aptvērtas. Un tad notiek tā satikšanās šim vīrietim iekšpusē starp šīm savām sašķeltajām daļām. Un tā ir iniciācija. Un tad pēc tam šāds vīrietis, viņš ir pavisam cits vīrietis. Tas ir, nu, kā pavisam cits. Viņš ir pats vīrietis, bet tas, kā viņš runā, tas, kā viņš dara, kāds viņš ir attiecībās, viņš ir cits. Un to var pamanīt. Bet tas nav tā hop un gatavs. Tas ir īstenībā process tur dzīves vai dzīvju garumā daudziem. Nu, lūk, tas ir viens ceļš no ego, un tas, ko es esmu novērojis, ir daži vīrieši, kuriem nav šī ego, kur viņš ir tāds tā kā, un viņiem parasti ir problēma ar zemējumu, jo ego ir tas, kas zemē. Ego ir persona dzīvo dzīvi šeit uz zemes. Tad ir tādi vīrieši, viņu ir mazākums, jo pamatā visi ego vīrieši, nu, no bērnības jau ģimenēs, darbos, projektos, skolās, tie vīrieši vienkārši ir, nu, tur tas ego ir akmenī. Bet ir tādi, kuriem ir kaut kāds bijuši jau bērnībā, dažādas interesantas pieredzes un nav izgājuši tādu to ego veidošanās ceļu. Nu, cilvēks saka, viņš kā bērns. Ja? Nu, viņiem tas ego nav tā kā integrēts, nav izveidojies. Bet viņiem ir ļoti skaista atminēšanās un atcerēšanās pa dvēseli. Un tādi vīrieši ir. Un viņi ir, nu, bet viņiem ar to zemēm ir problēmas. Un tas ir otrs ceļš. Var nākt to ceļu, ka tu tā kā padari ego mīkstu un viņi satiekās ego dvēseli. Un otrs ceļš, ka tavs ego ir nenoformējies, bet tu viņu sāc formēt. Bet tu nāc no tās dvēseles puses. Un tas ir arī ceļš, ka tu dvēseliski, tu nepaliec tajā tur gaisībā, tur gaismiņās, bumbiņās un vienredžos, bet tu vienā brīdī tomēr nāc un sāc veidot to ego. Un tas arī nav viegls process, ja, jo var būt arī ļoti daudz visādu slēpto akmeņu un traucēkļu un traumu un viss, kas tev ir jāapzinās tajā procesā, lai tas ego veselīgi izveidojās. Ir arī šādi vīrieši. Pārsvarā ir ego, bet ir arī šie dvēseliskie skaisti būtnes tiešām, kas sāk veidot to ego. Bet tādai šeit horizontālā, vertikālā saplūsmē, lai nonāktu tajā viduspunktā, tev ir, lai šajā komunikācijā, sadarbībā, iekšējā harmonijā, ir jāsatiekās šīm divām daļām cilvēkā. Jā. Un es gāju šo ceļu, kad man bija ļoti, ļoti spēcīgs šis ego, bet vēseli arī bija tāda, kas ik pa laikam pieskārās, kur es vienkārši gāju tādu un vēl joprojām eju šo pazemības ceļu, ka es mēģinu, nu, nemēģinu, bet es vienkārši kļūstu, tas ego kļūst pielaidīgāks. Un tad ir vieglāk visi pārciest, tad tev tur tik traki nesāp, ka tev tur kritizē, tad, nu, tā ir cita būšana, cita esības veids pavisam, jā, un pasaule arī līdz ar to baigi mainās. Nu, lūk, tā kā abi šie ceļi ir. Un tas, kas ir forši, kad ir kaut kāda vide, atkal viss atkal pret to vidi attiec, mēs nonākam tajā vides jautājumā, kur tad ir tā vieta, kur tas var notikt.
Ah, un vēl viens, teiksim, ja šeit pieminēja, ka te ir tā sieviete, kas, nu, maidzina, šķīdina vai, teiksim, transformē šo ego, jā, ka tas ir viņas, tas, un tur jābūt spēcīgai sievietei, tad arī šajā ceļā sieviete var būt līdz esoša un līdzdalīga, un palīdzēt vīrietībai, izveidot to vīrieti. Nu, tā kā noformēt to, pamanīt, kas tad ir tas viņa virziens, kas ir viņa talanti, spējas, iedvesmot viņu tajā, atbalstīt, ja. Arī te var būt tā, un citreiz pat ir vajadzīga kaut kādas sievietes klātbūtne šajos procesos, ja vīrietis nevar iziet to iekšējo, kaut kādi var būt iekšējie bloki, ka viņš to iekšējo metamorfozi, to ķīmiju, alķīmiju nevar paveikt pats. Un tāpēc ir, un iniciācijas procesi īstenībā ļoti labi, interesanti procesi, ja tā paskatās gadu tūkstošiem atpakaļ, viņi vienmēr ir bijuši. Un sievietē ir sava iniciācija, es tad baigi nevaru pa sievietēm pateikt, noteikti, ka sievietēm arī ir sava iniciācijas procesi, viņa kā ir. Nu, bet mūsdienās reāli, nu, viņi ir, teiksim, ja ņem vēsturiski, viņi ir gana skarbi bijuši, jā, un gan agrā, teiksim, tādā vecumā vīriešiem. Nu, sievietēm saka, ka viens, nu, ka lielākā daļa iziet, ja neiziet, nu, tā kā jaunībā vai kādos citos procesos, tad iziet cauri dzemdībām, jā, tās, kas iziet cauri dzemdībām, ka tas ir savā ziņā nu, tā skarba iniciatīva. Bet, nu, cik tad ir iniciētu vīriešu? Un kā viņus vispār uz to mudināt vai iedvesmot vai vispār pastāstīt, kas, ko nozīmē iniciācija? Kā viņam līdz tam nonākt vīrietim? Un kāda tā iniciācija izskatās šajā laikā? Tas jau ir tāds, katram viņi var būt īstenībā savādāk, Jā. cez citiem procesiem. Es domāju, ka katram viņam var būt savādāk. Viss kopējais tas fons enerģētiskais zemē šobrīd veicina šīs iniciācijas procesus, bet es pieļauju, ka nu, tādas iniciācijas skolas nav vīriešiem. Nu, nav. Ir mēģinājumi, ir grupas, ir vīri, vīri, ir kaut kādi mēģinājumi, bet tā tiešām tāda kustība. Ai. Nu, grūti pateikt, jo te jau tas ego arī baigi pretojās tam, un ļoti daudz vīriešu, kas varētu būt iesaistīti šādās aktivitātēs un kaut ko veicināt un dot, viņi vienkārši dodās prom no tā, un kādu laiku šobrīd atrodas citur. Jā, un jo vīrietim visgrūtāk, vissmagākais, kas ir jāpiedzīvo, ir kontrolas atlaišana. Un tas ir vissmagākais process. Un vīrietis izdomās 28 tūkstošu veidus, kā šo kontroli saglabāt. Jā. Un it sevišķi, ja ir forši brīnišķīgs prāts vīrietim, spēcīgi attīstīts. Tad, jā. Un tā ir programma. Bieži vien, tad, nu, ja mēs tā runājam, ezotēris, tās ir kolektīvās programmas. Kolektīvie tādi neironu režģi, kas neironu saites, kas vienkārši ir sarakstītas tur tajā laukā un kuras ir jāpāraksta. Tāpēc ir jānāk jaunām pieredzēm šeit uz zemes, un viņas jau nāk. Un tur tiešām līdzīgi kā papīra fabrika neko nevar zināt, kas būs. Vienkārši ir jāsako tam, kas notiek. Un var rakstīt kaut kādas jaunas šīs te vīrišķās, sievišķās, atsevišķās esības formas un arī šīs attiecību miedarbību formas. Nu tā. Ja kādam ir kāds, piedod, ja kādam ir kāds jautājums Edgaram, jūs varat uzrakstīt. Paspēs atbildēt vai gribēs vai nē, vai būs laiks. Varat, es domāju, ka kādam droši vien ir. Bet man ir, nu tā, zin kā, tu jau zini, ja tajā mūsu pulciņā daudz to sieviešu. Un kad mēs runājam tā tēma jaunā zeme, nu, kas man ir gan aktuāli, jā. Un tad, nu, nevienu reizi vienam sievietēm tāds jautājums. Klau, nu, okay, mēs te baigi te maucam, strādājam, ceļam savas vibrācijas. Nu, nonāksim mēs jaunajā zemē. A, kur tur vīrieši? Vīrieši tur būs. Nu. Nu, lūk, jo, zin kā, ir tīpaši Latvijā. Zin kā, tāpēc, ka, nu, es esmu bijis tur Balī, jā, un es redzu, ka, nu, daudzās arī citās nav tik ļoti. Vīrieši ir daudz. Vienalga, bet tur mantras tiek dziedātas, vai tur teijas ceremonijas tiek veiktas, vai kas. Vīrieši, viņi ir krietni vairāk. Es neteikšu pusus, pusus vai kur vīrieši, bet viņi ir krietni vairāk. Jā, un šeit Latvijā, nu, okay, labi, man ir zināma tur tāda, nu, diezgan liela tā sieviešu auditorija, bet arī nokļūstot kaut kur citur skatos, ka ir maz. Jā, un tad vienkārši man ir tā kā es esmu darītāja, un tu arī esi darītājs. Man ir jautājums, a, ko darīt? Ko es varu darīt?
Jā, nu, es nezinu, kaut vai sarunājoties ar tevi vai ar kādu citu, kas vīriešiem ir vajadzīgs? Kas viņiem ir vajadzīgs? Kas viņiem pietrūkst? Lai viņi arī varētu, tāpēc, ka priekš manis tu esi savā ziņā, protams, ka tu esi ceļā, es arī esmu ceļā, tieši uz to integrāciju, bet tevī ir ļoti, nu, spēcīgi izteikt savas, gan šī garīgā dimensija, gan šī materiālā realizācija, šī savienošana. Ko tu, ko mēs varam darīt, lai vīriešiem būtu vieglāk? Nu, kas viņiem ir vajadzīgs? Kas viņiem reāli ir vajadzīgs? Jā, nu, varbūt arī no ārpus izskatās, ka es tur esmu baigā, tur, nezinu, materiāli realizējies un... Nē, nu tā jau arī īstenībā gan jau ir kaut kādā ziņā, bet īstenībā tas, kas notiek manā iekšpasaulē un tie procesi, kam es eju cauri, un, nu, viņi ir smagi. Tas ceļš ir grūts. Un man šo ceļu kaut kādā ziņā uzlika. Varbūt es pat būtu laipojis vēl tagad apkārt. Nebūtu. Un nav tā, nu, nevienmēr ir tā, kā, nu, kā izskatās, ja, un, jo, kas tad ir tas garīgais vīrietis, ja, nu, kurš, nu, teiksim, balī pilns ar vīriešiem, bet pamēģina padzīvot ar viņu kopdzīvi kopā. Mēs pa dūdieviņiem te runājam, jā. Nē, ne tikai, jā, ne tikai dūdie, viņi arī tie, kas izskatās ļoti materiāli garīgi, nav viena tāda, tur, tāda, ot, šitas ir tas, kas tagad ir tas īstais, jā. Es domāju, ka katrs kaut kādā ziņā, es pieļauju, es nezinu, bet es pieļauju, ka ļoti daudz vīriešu kaut kādā ziņā ir gatavi, ir modušies un ir gatavi, nu, kā, nu, jā, viņi ver acis vaļā un viņi saka, man labrīt. Un tad ir jautājums, vai šo labrīt var pateikt sievietes viņiem. Un... Šo labrīt tādā veidā, nevis labrīt, mīļais, nācis tev kafiju uzvārīt, bet labrīt pateikt tādā veidā, ka viņš tiešām pamožās, man liekas, ka var maz sieviešu. Es būšu skarbs, lai man piedod meitenes, šādu spēcīgu, iniciētu sieviešu, kas var palikt savā spēkā, arī nav nemaz tik daudz. Jo vienkārši nav rādītājs, ka mēs braukājam par retrītiem ap. Pazuda skaņa Edgaram. Nezinu, man viss ir kārtībā. Halo? Jā, tu pazudi uz Dzird? vienu brīdi, tieši tajā brīdī, kad... Tagad dzird? Var dzirdēt mani? Es tevi dzirdu. Tu mani dzirdi? Jā. Tieši tajā brīdī, kad tu gribēji būt skarbs un teici, tagad es būšu skarbs. Viss man atslēdz. Jā, man jau aizgāja tā plūva. Es jau vējš jau aizpūta to, ko es gribēju teikt. Bet, nē, es gribēju būt skarbs un pateikt, vai es nezinu, vai es to pateicu, kad tas, ko var darīt sievietes, ir īstenībā tā godīgi pavērties sevī, un būt godīgām un tādām varbūt nedaudz arī paškritiskām, kur tad es pati esmu šobrīd, jā, un vai es esmu gatā, gana. Tur jau nav tāda viena etalona, bet katra tāda savā sajutumā, vai es varu to būt līdzās tam vīrietim viņa mošanās procesā, vai viņa kaut kādā šajā atmodā, vai viņa šajā pārveidē, iniciācijā, pa ko es runāju, kas nāk caur diviem galiem, vai caur ego brukšanu, vai caur ego veidošanu. Un atbalstīt šo vīrieti, iekļaujot šo vīrieti ar savu mīlestību un pieņemšanu. Un tā pieņemšana nav tāda, ka ir izdab, jo bieži vien, nu, tā pieņemšana sajūta, liekas, es tev pieņemu, o, tur viss tur labi, jā, vai arī tad. Bet īstenībā pieņemšana vienkārši ļaušana viņam būt savos procesos, jā, un tāda redzīga atbalsts, redzīgs atbalsts, ka tu redz, ka tam vīrietim tajā brīdī ir tas, un tu viņam vienkārši, tā kā,
palīdz. Un es nezinu, vai te var iedot kaut kādu formulu vai metodiku, bet tur nezinu, varētu. Te var katrs tikai padalīties par to savu pieredzi. Tāpēc, ja tādi attiecības stāsti būtu, tā būtu forša lieta, kur vienkārši katrs ienāk ar kaut kādu to savu stāstu un nevis visi tur metās, baigi dot padomus tagad un tā, bet vienkārši uzklaus un liecina to, ka tā ir. Un caur to var notikt kaut kāda arī pārveides brīnuma un dziedinājuma. Jo tas, ko es saku, ka nav, nu, es vienkārši gribu noņemt šo tādu arī varbūt tādu virku, ka es esmu kaut kāds supergarīgs vīrietis, kas tur ir baigi realizējies, jā, reizē. Jā, tā ir tēma, kas man interesē, bet tā viņa ir man, nu, man viņa interesē. Man vienkārši gribās saprast, kā šis vertikālais un horizontālais, bet viņa arī nāk tikai caur mani, kāds es esmu. Un ir, jā, lietas, ko es esmu pamanījis, ir lietas, ko es esmu pieredzējis, bet es tik daudz vēl nezinu. Un tāpēc es tā pateiktu, kas ir tas ceļš vīrietim, grūti pateikt. Es domāju, ka daudz vīriešu jau ir ceļā. Bet ir, es saku, ir grūts, vīriešiem ir ļoti grūts ceļš, jo šīs vīrišķās iekšējās un ārējās formas, viņas ir ļoti rigīdas un neelastīgas. Ja? Un vīrietim būtu jāatrenē šī elastīguma, šis artistiskums un jāmo, nu, tā sievietes sevi jāattīsta. Un tas varētu arī palīdzēt. Vai arī ļoti sievišķīgi vīrieši, kuriem atkal to vīrietību, kur atkal ir kaut kas tēvs, tēva attiecības ir bijušas tur kaut kādi paternie, kur īsti ir grūti viņam atkal tur ieraudzīt, kas tad ir tas vīrišķais. Nu, tad viņi tur arī tur, nu, blandās apkārt un skatās, kur un ko un kā un ir grūti. Nu, šis ceļš ir grūts. Tā kā tas, ko es gribēju teikt, ka nav viegli. Nav viegli. Un tas ir šo. Un arī tad, nu, viena lieta, ko es varētu, ko mēs arī, man liekas, Inter tev runājām, ko es varu ieteikt, iet prom no cīņas. Nu tā. Pat ja tu sastopies ar cīņu, dod, pagriez, tas ir, tad Jēzus Kristus ir te, un tas es ilgu laiku to domāju, vai tā vajag, bet īstenībā tā vajag, ir kaut kāda brīža, ka tev ir jāiet prom no cīņas. Bet tev pašā laikā no savas pieredzes var pateikt, ka citreiz tā, ka tev iedod kārtīgi pa purni, arī ir ļoti labvēlīgi. Tas var veicināt transmisiju, ka tev tur to transmisiju, nu jā, transmisiju pārveidē, transformāciju, tas var veicināt. Jā, nu, pārstāt cīnīties, bet atkal ir kaut kāds brīdis, kad tā cīņa ir kā posms, kuram ir jāiziet cauri. Un te es vienu komentāru lasu, ka jā, es varu piekrist, ka īstenībā, ja mēs tā tiešām nevis redzētu, ka mēs caur to, kad ir kaut kur kaut kādi garīgie vīriešu etaloni vai kaut kāds mans iekšējais priekšstats un tēls par to, kas ir garīgs vīrietis, ja es to atmestu kā sieviete, aizbraukt mājās un vienkārši paskatītos acīs savam vīrietim, ja ir vīrietis, ja ir attiecības. Vai arī vienkārši, pat ja nav attiecības, vienkārši sākt vērot, skatīties acīs vīriešiem. Nu, mēs pamanītu, ka ļoti daudz jau ir modušie, daudz jau ir kaut kādā tādā ļoti lielā gatavībā, kur dvēsele jau ir vaļā. Sirds ir vaļā. Viss ir vaļā. Tikai ir kaut kādi momenti, nu, ka viņš ir iekšā kaut kādos ikdienas procesos, kas varbūt neliecina par to. Un ja mēs vienā brīdī vienkārši ieraudzītu to savādāk, varbūt tas, kas taptu ieraudzīts, pamanītu, ka viņš ir ieraudzīts, tā ir tāda ķīmija, kas notiek. Un viss, un šis jautājums par to, kur tad ir tie vīrieši un kāpēc nebrauc uz kursiem vai nesēž retrītos, viņš atkrist. Nevajag varbūt. Nu, ir. Tā kā. Un attiecības arī jaunā laika attiec, nu, ja mēs runājam par tiem jaunajiem laikiem, lai gan tāda skaidra robeža starp veco un jauno nav, tas ir vienkārši tāda nebeidzama pārveide. Tad, ja mēs tā skatāmies uz to, kas tad ir tā jaunā laika attiecības, tad viņas jau pa īstam arī nav. Nav. Mēs nevaram nomērīt vai fiksēt vai konstatēt, ka šis tagad konkrēti ir jaunā attiecība laika modelis. Ja? Un tas, ko bieži vien, teiksim, cilvēki, kas es tā skaitā, kas ir tajā laivā, jau ceļā, kas jau ir tā kā laivā, kur nav vairs nekādu krastu, bet mēs meklējam laivā attiecības pēc tā, kas bija tajā krastā, pēc tādiem tiem rūtiņu papīriem, rūtiņu, teiksim, šiem režģīšiem, kas ir gan te, gan kolektīvajā,
Mēs nevaram atrast. Un tad ir tāds beigas, ej, bet nu, kur tad ir? Es taču tur, ot, taču vajag. Ja? Bet mēs vakar ar Vaļu par šo runājām, ka varbūt tāda vienkārši tāda satikšanās, īsts kontakts ar vīrišķo, sievišķo, ārpus ierastās kopdzīves, ģimenes formas. No? Varbūt tā ir jaunā laika attiecība. Varbūt tās ir šīs attiecības. Un kaut kāds brīnums, kas notiek starp tiem diviem cilvēkiem tajā brīdī, starp šo vīrišķo, sievišķo enerģiju. Un ej, tu sazini, ko tas dar tādā kolektīvā līmenī, vispār tur brīnumi notiek. Ja notiek kaut kāda līdzsvarošanās, izlīdzināšanās. Un varbūt šādā veidā, vienkārši dažādos interesantos veidos sastopoties sievišķiem, vīrišķiem, arī mēs piedzīvojam tās jaunā laika attiecības starp vīrišķi un sievišķi. Un tā, bet es pieļauju, ka ir dažādas formas. Es tikai varu stāstīt, jo var jau būt, ka ir. Jā. Mēs ar tevi runājām par to, ka tas būs ārkārtīgi individuāli, ka divas dvēseles satiksies un pašas izdomās savu stāstu. Jā. Un nesekos vairs visiem tiem sabiedrības un kaut kādiem tur standartiem un nosacījumiem, vai vēdiskajiem, vai rietumiskajiem, vai vēl kaut kādiem, kādi ir sarakstīti. Ka katrs pāris varēs izveidot, sarunāt, apsēsties, sarunāt un izdomāt un izstāstīt savu stāstu. Jā, jo teiksim, pārtiecība, ļoti precīzi, mēs tieši par to arī runājām, jo nu tā, ja mēs skatāmies uz tādām attiecībām, tad principā var būt jebkas, ja viņas ir apzināts. Ja tas jaunās laika attiecības ir par apzinātību un klātesamību, par to un par sirds atvērtību. Trīs lietas. Zaļas kapītīs stāv. Man sirds ir vaļā, nu, cik nu kuram, bet tas ir process un ceļš, un nav jau tā, ka tur jāatverās, un vairs nav kur vērties. Principā tas, ko es varu no sevis pateikt, sirds plašums ir bezgalīgs. Tas nekad nebeidzas. Vienkārši mainās tā vide. Vienā sirds platumā, spektrā, tu esi uz zemes, citā sirds spektrā, tu esi vēl kaut kur, vēl kaut kur, vēl kaut kur. Tas mainās tikai tas, kur tu sāc apzināties, kur tu eksistē. Un vai tev ir fiziskais ķermenis, vai tev nav fiziskais ķermenis. Oglekli, Sicīlijā, Silīcijā balstīts, nav svarīgi. Bet atgriežoties pie attiecību, tas ir tā sirds atvērtība. Otrs ir šī klātesamība, ka tu vienkārši esi klātesošs. Un tas ir ļoti grūti. Ļoti, ceļš, kad ir emocionāli kaut kāda arī, teiksim, šī te mīja. Un tev met ārā visu laiku, tu nokrīt, nevar nosērfot uz tās. Jo klātesamība, tas ir kā sērfot uz viņu ar serfu. Cik man ļoti, ļoti gribās to iemācīties. Nu, tā kā reāli okeānā. Un tev visu laiku krīt nost, un tad tu cēlies, krīt nost. Un klātesamība nav arī, varbūt tiešām tas ir pārprasts, ka tu visu laiku esi super klātesošs un tu esi super sērferis, kas tur var veidot nezinu kādas figūras. Bet tas, ka tu nokrīt, tu cēlies atpakaļ uz dēļa, nokrīt, cēlies atpakaļ, tas ir stāsts. Un es teiktu, ka tie veči vai tādi vīrieši vai sievietes, viņas ir klātesošas tajā, ka viņas vienkārši nevis, ai, labi, lai skalo to dēlu projām, es tevi peldēšu nezinu kur. Un trešais ir apzināties. Apzināties nozīmē no tā izejošā tava brīža, kāds tu esi, gan personības, gan dvēseles, gan šīs personības dvēseles sadarbības formā, vai teiksim tajā fiksējumā. Tu esi godīgs un atvērts pret to, kāds tu esi, un pret otru. Un tad var daudz ko sarunāt un izveidot visādas attiecību modeļus. Jā. Nu tā, bet protams, tur ir tas, kas visu laiku no šī metīs ārā, ir šī personība, kur var būt traumēta, kur var būt kaut kādas fundamentālas problēmas, ieskatīties pēc vīrišķībai acīs vai sievišķībai. Es varu pateikt, ka vīrieši ļoti es baidās no sievietēm stiprām, ļoti, ļoti, ļoti. Un kad tas ir sācies, es pat nezinu, bet tas ir tāds arī kolektīvs process, ja, ka šis spēks vienā brīdī vīrietis viņi ir sācis uztvert kā apdraudējumu un sācis veidot būrus, cietumus un roku dzelžus sievietēm. Bet es īsti, tad jāpaceļo bišķiņ ir laiktelpā, lai saprastu, kas ir. Jo mēs ar šo vienreiz arī mēs vienu sievieti ar Inīnu par šito runājām, kur tas ir sācies. Un tā īsti to saprast laikam nevar, jo nu, viņš arī ir kaut kas tāds, kas ik pa laikam atkārtojās. Un jābūt ļoti apzinātam, vai tiešām, nu, vai tas nāk no traumas, tās individuālās vai kolektīvās, vai kas tas ir. Un tad var ar to strādāt, dziedināt, iet caur dažādiem apļiem, tur pasākumiem, retrītiem,
un dabūt sevī to atvērtību pret to sievišķo vai vīrišķo atkarībā, kas tu esi. Un citiem tas ir tā, ka viņi strādā ar savu sievišķo vīrišķo, alķīmiju iekšēji, tie ir tādi individuālie ceļi. Vispār sievišķā vīrišķā enerģija, tāda savstarpējā ķīmija ir ļoti interesanta lieta, ir atsevišķi vesels prakšu virzieni, kas ir sēni ļoti, kas to pēta, un ir daudz interesantas prakses, kur var to iekšējo arī to līdzsvaru dabūt. Un tad, kad viņi dabūja iekšpusē, tad viņi iet ārpusē, vai pareizi, viņi nekur neiet ārpusē, atnāk pie viņiem, un atnāk tas garīgais vīrietis vai tā garīgā sieviete, un hei, es te esmu, ņemam mugursomas un kādu laiku paceļojam kopā dzīvē. Viss notiek, ir šīs skaistās attiecības. A citi dar tā, ka viņi, es tā skaitā, es meklēju ārpus, man ir tā, ka man ir svarīgi, man pirmais ir ārpus, šī ārējā pieredze, kas manī inicē iekšējo pieredzi. Un tas, ko es šobrīd vienkārši pēdējā laikā es novēroju, ka tās lietas sāk līdzsvaroties, ka tas ārējais iekšējais viņi sāk ieņemt kā līdzsvaru, ka nav tikai sēdēšana iekšā darbs ar sevi un nav tikai meklēšana ārpusē, ka vienā brīdī viņi izlīdzinās. Un tad pazūd ārējā iekšējā tā dualitāte nošķirtība. Un tajā pazūd principā tu, bet tu reizē arī paliec. Tā ļoti interesanti. Es viņu nepiedzīvoju visu laiku, bet ir vienkārši brīži, kad es ar šim pieskārienu. Un tā ir baigi fēnā sajūta. Un tur vispār vairs nav nekāda jautājuma. Ne par garīgiem vīriešiem, kur viņi ir. Vai sievietēm. Tur ir miers ar visu to. Tev vienkārši ir labi, kā ir. Un viss, kā ir labi. Un tā. Tā kā jā, es domāju, ka jā, ka tas ir kaut kāds tāds uzpūsts stāsts. Es nezinu, kurš viņi ir izdomājis, bet nu, no kaut kurienes viņš ir atnācis, ka tur mēs te visi baigi garīgi, un tagad kur tad ir tie garīgie, un garīgiem ar garīgiem jādzīvo kopā. Nebūt, nē, sievieti var turēt vertikāli, sievieti vīrietis var turēt horizontāli, un ir apzināti vienošanās par to, un ļoti skaista kopdzīve. Nav nekāda problēma. Ir jautājums tieši, kas šajā konteksta raksturā ir ar seksu? Vai tas paliek apvienojošais elements izūt vai transformējas savā jēgā? Es zinu, ka tev ir ko teikt. Jā, šī man ir aktuāla tēma, seksuāla enerģija vispār. Jā, es esmu sācis atgriezties pie seksuālās enerģijas izpētes. Ja es vienkārši, nu, man nav cita varianta. Jā, šī te GG enerģija, kas ir seksuāla enerģija, kundalīni enerģija, viņa ir ļoti būtiska. Daudz procesu norisē gan iekšpusē. Principā viņi ir kā degviela visai transformācijai. Ļoti grūti transformēties, ja nevšam tev nav šīs enerģijas. Un tā transformācija ir gan personīga transformācija, gan arī pasaules. Nu, darba, tāpat darba darīšana, teiksim tā, kas vienkārši transformācijas sastāvdaļa. Ja viņi ir apzināti, tu jau var neapzināt strādāt, tev vienkārši jūras pasaules darbā iedot tev štuku mēnesī, un tur lieku štuka ir, un davai moči, un strādā, un vakarā hoķis, un tur basītis, tur viss čiki. Ir arī tā, un tā arī cilvēki dzīvo. Es negribu noniecināt nevien, tas ir viss pieredze, un katrs izvēlās savu. Nu, lūk, un jautājums, kādā ziņā ir par seksu, vai seks ir vai nav, seks vienmēr būs un ir. Nē, kā ir, kas notiek ar seksu, tā kad ir šī kaut kāda izaugsme? Vai tas paliek kā vienā, seks, tas izzūd vai transformējas? Tas ir par enerģiju vai par seksuālo mieru? Nē, tas ir par garīgo ceļu. Garīgā ceļa, nu, tā, teiksim, nu, tā kā pāris iet kopā, aug kopā. Kā transformējās? Kas notiek? Es tā to sapratu. Es neatbildu, nu, es varu atbildēt no sevis tik, cik es esmu pats apzinājis un izpētījis. Es šobrīd esmu iekšējos pētījumos. Nu, ja mēs runājam par to ārā vai iekšā, tad es vairāk pētu savu enerģijas. Šobrīd tādu enerģijas, kā ir uzbūvēts man enerģetiskais karkas, un cik viņš ir vesels, jā, un kādas enerģijas vispār tur mīt, un kā viņas savstarpēji iedarbojās un kustās un plūst un tam līdzīgi. Kāds pieminēja tantru, jā, tantra un taoisti un daoisti un tantristi un pirms viņiem vēl jau tas nāk jau no citām arī civilizācijām. Cilvēki kaut kādā vienā mirklī, gan sievišķā, gan vīrišķā enerģija, abām ir šī seksualitāte. Nu, tiksim tā, dzīva fiziskā un dzīva dzīva vīrišķā un dzīva sievišķā enerģija ir šī seksualitāte. Katram savu it kā, bet īstenībā
Tās ir divas komponentes, ko sajaucot kolbā kopā, kosmiskā kolbā notiek sprādziens. Un tad ir jautājums, cik mēs tajā esam apzināti, ko mēs darām ar to sprādzienu. Vai tie ir tādi mazi pukšķīši kaut kur tādi, puk, puk, puk. Vai tas kaut kas ir mega jaudīgs, un tad ir jautājums, kāpēc mēs spridzinām. Jā, vienkārši mēs te spēlējam, nu, tā kā ir junī ķīmika, kādreiz bija tāds komplekts skolā, kur varēja sajaukt ķīmiskās vielas un palaist, jā. Vienkārši, vai arī ir kaut kāds nodoms, vai tas ir mūsu, no kurienes nāk šis nodoms, kāpēc mēs to darām, jā. Vai tas nodoms ir individuāls, viņš ir kolektīvs, viņš nāk no ego, viņš nāk no sajūtuma dvēseles, ko mēs ieliekam tajā procesā iekšā. Ja mēs to padaram par apzināti, jo seks var būt neapzināts, seks var būt apzināts līdzīgi, kā arī mūsu, teiksim, eksistences katram. Šis jautājums ir ļoti interesants. Es viņu arī šobrīd īstenībā, man pat nav skaidra atbilde, kā ir. Es varu pateikt, ka daudz raksta un stāst par to, ka jā, kad ejot šo tādu apzinātu attīstības ceļu, vīrietis un sieviete vienā brīdī, ka seks evolucionē, viņš tā kā sāk celties uz augšu un kļūst arvien dievišķīgāks seks, sakrāli, es nezinu, tur daudz dažādu nosaukumu ir sakrālāks, tur nezinu, tur tantriskāks. Bet pa lielam es varu pateikt, ka tā ir ļoti jaudīga ķīmija, nu, ļoti jaudīga tāda reakcija, kas var notikt. Un jautājums ir tikai, kam dēļ mēs to daram. Seks var būt dziedinošs, tantra ir ļoti daudz par arī par to, jā. Bet principā par tantra arī ļoti pārprast, jo tantra lielā mērā ir par tādu self-managementu, nu tā kā paša enerģija pārvaldība. Tu kļūst par labu enerģiju managementu pats sev caur tantru. Un tad, ja tev ir, teiksim, šajā managementa procesā, tev ir kaut kas, kur tev trūk šis te tāds atspoguļojums no pretējā un ir apzināta tāda tā kā ļoti svēta tāda miedarbība, tad tas var tikt, tas dod tādu tā kā to dziedinājumu. Bet tad, kad cilvēki, tad, kad ir, teiksim, labi, var teikt, ok, ir tagad divi tie super garīgs vīrietis un super garīgs sievieti, viss ir izdarīts, tagad viņi saiet kopā. Izveidojās trīs stūrs – sievišķais, vīrišķais, dievišķais, jau sākums visam. Jo sievišķā, vīrišķā enerģija bija tā, kas radās pēc tam, kad pirmo votu sadalījās, sākas sev gribēja piedzīvot pats sev. Tas pirmais, kas nolika sev ārpusē, bija caur to, ka sievieti nolika vīrieti vai vīrieti sievieti. Dažādas reliģijas strīdās par šo. Nav svarīgi, bet tu principā nolika to pretējo, lai, oh, wow, es arī esmu šitāds, beidzot es to redzu, jā. Un tad, kad šie pretējie savienojas, atkal savienojas caur, tā varbūt tāda intimitāte, bet tā nevienmēr, seks arī ir ļoti pārprasts, ja mēs, teiksim, runājam par seksu kā par tādu fizisku darbošanos, tas nevienmēr ir tas seks. Bet vienkārši, nu, sanākšana kopā, tad notiek kaut kas ļoti interesants, notiek tāda, tā kā, paverās portāls, paverās vārdi, jā, uz kaut ko. Un tad ir jautājums, ko mēs to darām. Un mēs tas nav persona līmenī, tas ir bišķiņ kaut kas cits, vai mēs varam būt tik bezpersoniski tajā brīdī, lai piedzīvotu to lielo brīnumu. Un tur nedara mentāls nodoms vai mentāls fokus uz kaut ko. Jo ir tāds atsevišķi arī nu, virziens, kur tā kā praktizē seksuālo enerģiju radīšanas aktos dažādos, nu, tā kā liek kopā, jauc kopā un darās, varbūt pat neapzināti. Jo, protams, tas ir par radīšanu, jo bērni arī dzimšā rezultātā, un tas ir par to, bet tas nav tikai par to, tas ir par kaut ko bišku vairāk. Un tas ir par tādu apziņu fokusu, ka apziņā mēs tā kā apziņā esam kaut kur, un tad tā seksuālā enerģija vienkārši to kaut ko, lai to paplašina, piezemē, nezinu, tur notiek kaut kāda brīnuma. Es teoretizēju, jo es pats neesmu to piedzīvojis. Bet, jā, kaut kāds zinām posmēs, es gāju tā nelielu tantras ceļu pieskārie šīm tēmām, un šobrīd esam atgriezies pie dažām no tādām praksēm, ko es pētu, kas ir tieši saistībā ar to, lai savu enerģētisko ķermeni sakārtot, teiksim tā, apzināt labāk, iepazīt, jā, un līdzsvarot, harmonizēt, jā, tā, bet seksuāla enerģija ir ļoti forša lieta, jā, ja
Tur daudz foršas prakses arī, es domāju, sievietēm, vīriešiem, kur kundalīni un šo enerģiju var izmantot, lai dziedinātos. Jā, pirmkārt, jā. Jo tad, ja šī enerģija iešauj tur, kur ir bloks vai ir mezgls, tad šis mezgls vieglāk ir atsienams. Nu, viņš atsienās principā pats. Protams, nu, tam to pavada līdz pārdzīvojumu, kaut kādas izlādes, katarsis vai kaut kas notiek, vai personības līmenī notiek turbulence, jā. Kad cilvēks saka, jā, transformācija neko nevar izdarīt. Nu, tā ir, tā mēdz būt, jā. Es nezinu, vai es atbildēju par seksu. Seks ir laba lieta. Viņam ir, nu, vienkārši intīma tuvība, pieskārieni, ķermenis, ķermenis, tas ir vienkārši fantastiski. Jā. Ja tas ir tīri, apzināti, klātesoši, atkal ar atvērtu sirdi, man liekas, ka tas tur ir gan šī bauda, gan arī, nezinu, tur kaut kāds dziedinājums, gan viss kaut kas. Bet to nevar, tāda sajūta ir, ka to tā kā nevar piedzīvot, ja nesatiekās kaut kādi šie elementi, ja nenotiek šāda brīva satikšanās, ja nenotiek, nu, ārpusē vīrišķais un ārpusē sievišķais nesatiekās priekš šā te akta. Un brīvi, ja nesatiekās, tad tas nenotiek. Tad tas ir kaut kas cits. Jā, man, nu, mēs meiteņu pulciņā savā arī šo tēmu, nu, tā kā pārspiežam, diskutējam. Vakar es ar Valentīnu aizsūtīju vienu rakstu, un pēc tam nodomāju, jā, nosūti, tev arī nosūtīšu, tev varam varbūt pat ielikšu kanālā visiem par no šo, kā evolucionē arī tieši šī no izpratne par šo jomu, jā, tā kā mēs jau ejam attīstības to ceļu un attīstam visu, mēs attīstam sevi gan sirds centrā, gan pašrealizācijas centrā, gan saiknē ar pasauli, materiālo pasauli, jā, un tieši tā ir viena joma, kur augt, jā, un kā tu teici, kā sirds atvēršana ir bezgalīgs process, varbūt tieši tāpat arī šī seksuālā. O, jā. Jā, vai ne? Nu tā. Un tā kā var kāds teikt, ka viņš ir sasniedzis kaut kādas nereāli, tur lielas augstumas, bet vienalga viņam, kamēr viņš ir uz zemes, kamēr viņš ir fiziskā enerģija, pasaulē, ka tā šī enerģija, to var paplašināt, var attīstīt. Tā kā es domāju, ka tā ir viena no jomām, kur reāli var paplašināt, kuru var attīstīt, jā, un kurā arī var ienest šo garīgo komponentu arī vairāk un vairāk. Jā, no tā. Jā, to var paplašināt, bet ar jēgu. Nu, vienmēr ir jāuzmanās, jo īstenībā vislielākie posti, nu tā, šīs enerģijas ir ļoti jaudīgas. Mēs esam ar tevi par to runājuši. Mēs Tas esam par to runājuši. raksts būs, jā, tas raksts būs tieši par to, par seksu dažādos apziņas līmeņos. Jo ja paņem tantru, kamēr tu pats esi vēl pilnīgā, absolūtā, materiālā pasaulē, piezemē, bez izpratnes par šiem procesiem, tu vari, nu, Jā. par to ir tas stāsts, jā. Lūk, tā kā, Un protams. tas, kas ir tas, pie kā kam vajadzētu pievērst uzmanību, ka tantrā ir ļoti daudz uzslāņojumu, paveidi. Jā. Man viss, jā, un Virzienu. virzieni, jā, un teiksim, es pieļauju, ka Osho ienes šo neo tantru, New Age tantru, kas bija ļoti jaudīgi, viņi bija tiešām uz dziedināšanu, faktiski caur ķermeniskām praksēm, caur šo, arī šo seksuālo, izmantojot arī šo seksuālo kundalīni enerģiju, panākt ļoti ātrs dziedinājums, traumu dziedinājums, tur vēl kaut ko, atlaišanas, teiksim, lietas, ka tu atlaidi visas pieķeršanās, jā, tur to viss, tas bija tāds baigi forši, bet tas, kas šobrīd izskatās, kas nāk, bet es neesmu pamanījis, es esmu dažus pamanījis pie horizonta, kas sāk jau par to vēstīt, ir vēl jaunā, nu, sauksim to par jauno laiku tantru, bet tā ir bikiņ cita tantra, nekā viņi ir sarakstīti šobrīd tajās rūtiņu papīros. Jā. Viņi atkal izskatās, ka arī šajā jomā ir kaut kas, kas pārveidojās, un būs kaut kādi pirmie rakstītāji, kas šo tēmu pieskarsies šai tēmai un rakstīs. Bet tas ir tikai tie, kas paši ir tikuši ceļā līdz tam. Nu, tas nav tā, ka tas ir, to nevar pārlikt. Jā. Un jā, un tas ir par tādām ļoti augstām tēmām. Nu, es pat teiktu tādu tie ir tādi kosmiski procesi, jā, faktiski, kas varētu notikt starp šīm te
starp šiem tantras partneriem. Caur viņiem varētu notikt ļoti interesanti. Beigās viņām tie pazust īstenībā tajā. Tā ir Bohvirnuca no Zemļu. Tur jāmāk arī atlai nolaisties lejā. Jā, tas arī ir tāds stāsts. Jā. Nepazust. Na, ko, mīļais Eģu? Nu? Vajag foršās tu vlots, mēs beidzām. Tas mums arī neplānots. Nemanā vlociņā pierakstīts. Tā kā, liels tev paldies. Arī visiem klātesošajiem uzrakstiet, varbūt jums ir kādi jautājumi, Edgars. Ā, es redzu komentārs. Nu tā tas ir, jā, kas tur raksta Amura līvas, tā, neatceros, nevaru izlasīt. Lifestyle. Jā, orgasmas. Nu jā, jā, tas ir kosmiskas pieredzes, tā ir vienkārši ļoti arī, jo arī tāda apzināta tāda ļoti dziļa intimitāte var būt ļoti skaista meditācija, tāda kopa meditācija, jā. Nu tā, tas tā ir. Tajās meditīvajos brīžu, tajās stāvokļos var ļoti dabūt plašu tādu ļoti interesantu šo apziņas stāvokļus pieredzēt, jā, paplašinājums un tam līdzīgi. Ja tas ir jēgpilni, es saku, tas ir, visam ir, viss ir forši, arī šis seksuālā enerģija ir laba lieta un seksuālā alķīmija un spēles tarp vīrišķos, sievišķos, tarp šīm divām polarizācijām, viņi ir okay, ja tas ir jēdzīgi. Ja tam ir kaut kāda jēga, nu, ka mēs kad pasauli kļūst labāk caur mums pašiem, pirmkārt mums kļūstot labākiem, tad tam ir jēga, bet vienkārši tur, kā saka man vidējā meita, štirīties, dobīties, štirīties, nav nekāda jēga. Tas ir pats kā visām tajām vaskām, visām tām psihodēliķu štelēm, nu tur, nu prāts bezgalīgi rādīs tos Netflix, tev, nu tās filmas, nu tur vienkārši, nu, kad, tur tad kā ej uz kinoteātru un skaties visu laiku un tur ķer kaifu no tā. Tam vienā brīdī ir jānonāk kaut kur, tam jānonāk ir horizontālē, ja, kaut kādā, vai jānonāk kaut kādā izmaiņā, pārmaiņā, tu nevar palikt tāds visu laiku pakāries uz tilti, tev ir jātiek pārtei upē. Protams, tad arī tāpat kaut kāda psihodēlika lietas vai apziņa ietekmējoša, izmainoša lietas, viņas ir okay, viņas tev palīdz radīt to stāvokli, to vidi, kur tu to var izdarīt, kur tev prāts ir kluss, apziņa plaša, fokus kaut kāds. Tu var iziet cauri kaut kādai pieredzēji kaut ko sev pēc, bet svarīgi ir pēc tam to nointegrēt un izdarīt to dzīvē, kaut kādu lēmumu pieņemt, vai soli spērt, vai nu, vēl kaut ko. Savādāk nav jēga sēdēt, teiksim, tur retrītos, ja tu to neienes dzīvē. Jo, un tāpēc arī varbūt vēlreiz tad noslēdzot, atgriežoties pie vispār pie papīra fabrikas un tādiem sabiedrību. Es vienkārši man ir inčī, kur ir tā sabiedrība, kur retrīts apvienojās ar pilsētu. Nu, kur nav jābraukā no Rīgas uz retrītu, no retrītu uz Rīgu, vai ir iespējama šāda vide, varbūt es esmu utopists. Varbūt tā nevar būt. Bet man liekas, vai nevar būt tā, kaut kur ir tā. Un tā vide nav par tā dzīvošana, tur burkāns iemā māja pie mājas, bet kāda ir tā vide, tas tīklojums, tas internets, ja, kurā retrīts saintegrējās ar mani ikdienas dzīvi. Motīvs. Ko? Paldies visiem. Paldies. Mani paldies, Eģu. Esam. Esam. Atā. Atā.